Dobrýt visiem klātesošajiem. Dobrýt. Labrīt. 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 Labrīt, labrīt. Nu jau tieši 10 un varam sākt šodienas pasākumu. Mani sauc Zane Egles, pārstāvu Centrālo finanšu un līgumu aģentūru. Un arī tur rūpi, esmu no viens no tiem cilvēkiem, kas tur rūpi par šo pasākumu 2221, atkritumu šķirošana, pārstrāde un reģenerācija. Un šodien tad mūsu mērķis ir salīdzinoši īsā laikā pastāstīt ļoti daudz informācijas, ļoti noderīgas informācijas visiem projektu iesniedzējiem un pēc tam arī projektu realizētājiem. Par šo pasākumu viss galvenās uzsvarus, ko ņemt vērā, un brīdinu uzreiz, ka pasākums tad tiek ierakstīts, webinārs tiek ierakstīts, ar mērķi to vēlāk publicēt arī mūsu mājaslapā, lai ir pieejams arī tiem, kas šodien nav klāt. Un īsumā par darba kārtību. Tad no vispārīgus jautājumus par pasākumu, bet ļoti būtiskus un svarīgus akcentus, kas ir jāņem vērā, pastāstīs vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāve Austra Uziņa. Tālāk pie projekta iesniegumu sagatavošanas un galvenajiem kritērija vērtēšanas. Tur ķeršos klāt es un pastāstīšu jums, kas jāņem vērā. Par pašu jau projektu ieviešanu, kad ir izturēts jau šis pirmais atlases posms un sākas jau ieviešana, tad šos galvenos nosacījumus pastāstīs Sarmīta Lucāna, mana kolēģe, un tāpat arī ļoti būtisku kritēriju atbilstību pastāstīs Cintija Ripa un Laura Ausmane, arī mūsu kolēģis, kuras tad pastāstīs gan par grūtībās nonākušu uzņēmumu vērtēšanu, gan arī izmaksu un ieguvumu analīzes izstrādi. Un visbeidzot, mums ir pievienojusies arī kolēģi no Labklājības ministrijas Inese Vilcāne, kas pastāstīs par tādu būtisku horizontālo principu, kā vienlīdzību iekļaušana, nediskriminācija un pamattiesību ievērošana, un šīm darbībām, kuras ir iekļaujams projektu iesniegumā, lai jums būtu arī vieglāk tās identificēt un iekļaut savā projektu iesniegumā un tās pēc tam arī īstenot. Un beigās, pēc 2012. Ir paredzēti jautājumi un atbildes, bet droši varat arī tās jautājumus rakstīt čatā, tos tad apkoposim un tad arī šajā jautājumu atbilžu sesijā sniegsim šīs atbildes. Lūk, tas būtu tāds svarīgākais no tehniskās puses lūdzu savus mikrofonus izslēgt. Protams, tad, kad runājam, kad jautāsim jautājumu atbilžu sesijā, tad droši varat slēgt iekšā, bet līdz tam, lai nebūtu šie blakus efekti, tad lūdzu izslēgt savus mikrofonus. Un tad bez liekas vilcināšanās varam sākt. Dodu vārdu Austrai. Lūdzu, Austra. Labrīt visiem. Esmu Vides ministrijas investīciju politika departamenta, Vides investīciju nodaļas
nedaudz ir atbalstījā kaut kur nodaļas vadītāja vietnīca, un tātad iezīmēšu būtiskāko, kas ir tātad jāievēro, kā plānot projektu, un tātad tas. Jā. Un kā plānot projektu, kas būtiskākais ir pirms projekta izstrādes un kas būtu tāds arī būtiski ņemams vērā arī jau tad, kad projekts jau ir noslēdzies. Tātad es domāju, ka mēs kā esam dzirdējuši un zināt jau paši par sevi, ka ir bijuši jau ziņojumi un dažādi izvērtējumi, kas norāda uz to, ka Latvija ir augsts risks nesasniegt dažādus atkrituma pārstrādes mērķa rādītājus. To akcentē gan Eiropas komisija, gan arī dažādi izvērtējumi Latvijā un arī atkrituma apsaimniekošanas valsts plānā uzsvērts, ka ir jāveicina atkrituma pārstrāde. Tāpat arī ir jāuzlabo apvērtīgi izmantot materiālu īpatsvars. Tamdēļ esam izstrādājuši atbalsta programmu, kas paredz piešķirt 20 miljonus eiro kohēzijas fonda finansējuma privātajam komersantam, kas darbojas atkrituma apsaimniekošanas nozarē. Tiek atbalstītas jaunas atkrituma pārstrādes iekārtas, to izveide, kā rezultātā, šo darbību rezultātā tiek nodrošināta pārstrāde produktos vai otrreizējās izejvielās. Projektu īstenošana sagaidāmā tātad līdz 29. gada 31. decembrim, bet ja ir iespējams un to jūsu ieceres ļauj, protams, ka projekts var pabeigt arī ātrāk. Ko sagaidām no šīs te projekta iesnieguma atlases, ka varēsim atbalstīt vismaz trīs komersantus, bet tas nav limitējoši, kā rezultātā radītā pārstrādes jauda, iekārtās būs 30 tūkstoši tonu gadā. Šis skaitlis jauda nekādā veidā nekorelē ar atbalstīto komersantu skaitu. Atbalstīsim visus ar visas jaudas apmēriem, kas vien atbildīs projekta iesnieguma kritērijiem. Attiecīgi, radītā pārstrādes jauda tiks sasniegta, tad, kad iekārts nodos eksploatācijā vai arī projekts tiks veiksmīgi pabeigts. Un attiecīgi, pirmā gada pēcuzraudzības perioda, atvainojos, pēcuzraudzības pirmā gada beigās, būs jāsasniedz arī tas pārstrādātais daudzums, kas būs atbilstošs jūsu iekārtas radītajai jaudai. Tātad gads būs jums ļauts ieskrieties un sasniegt šo rādītāju. Lai varētu piešķirt finansējumu, esam noteikuši arī regulējumu, kas jāievēro, un pamatā tātad darbības tiek īstenotas ar vispārējo grupu atbrīvojumu regulas 47. panta pamatu. Kas paredz lielāko daļu tātad izmaksu attiecināt. Un arī ir regulējums par te minimis, ko varam piešķirt būvprojekta un publicitātes pasākumu atbalstam. Atbalsta likmes varie. Atbalsta likmes varie lieliem komersantiem. Tās var būt līdz 55%, maziem komersantiem līdz 75%. Plus, ja pieskaitām de minimis atbalstu, tad kopā šis atbalsts nedrīkst pārsniegt 85% no kopējā izmaksa apjoma. Bet, principā, 85% lieksni ir iespējams, faktiski modelējot situāciju, ir iespējams pārsniegt tikai mazajiem komersantiem, kuriem ļoti lielu daļu, faktiski maksimumu, īsteno ar de minimis atbalstu, bet nu, šī situācija faktiski nav iespējama. Pamatā koncentrējieties uz to, ka šīs te pamatlikmes, tātad 55, 65 un 75.
Esam noteikuši arī prioritāros atkritumu veidus, kas projekta iesnieguma atlasē saņems papildu punktus, bet netiek izslēgts neviens cits atkritumu veids. Tātad prioritārais atkritumu veids ir tas, kuram ir tiesība apgūt noteikti pārstrādes mērķi, iepakojums sadzīves atkritumu tekstils un cita veida, bet, kā jau minēju, nav ierobežojums ne atbalstāmu atkritumu veidam, ne iekārtas jaudai. Jā, varbūt mazākas jaudas iekārtas saņems mazāk atbalstāmā punktu skaitu vai arī cits neminētais prioritārais atkritumu veids būs izvēlēts, bet tas nav izslēdzoši. Būtiski ņemt vērā, kas arī ir izrietoši no vispārējās grupu atbrīvojuma regulas, ka izmaksas var attiecināt tikai no projekta iesnieguma iesniegšanas dienas centrālajā finanšu līguma aģentūrā. Izņēmums ir būvprojekta izstrāde, jo to finansē ar de minimis regulējumu, un tur attiecināmās izmaksas var rasties jau no 23. Gada 1. Jūlija. Tātad būvprojekts var tikt jau bijis iesākts. Par atbalstāmajām un neatbalstāmajām darbībām, tātad būtiskākais atbalstāmā darbība, tātad jaunas pārstrādes iekārtas izveide, visas iekārtas, kas nepieciešams ražošanas telpas, arī traktortehnika ar nosacījumu, ka visi aktīvi ir jauni, atkritumu apsaimniekošanas vide ir pietiekami agresīva vide, līdz ar to nosacījums ir izvirzīts par visi aktīvi ir jauni. Un otra obligātā darbība, kas ir jāizveic, ir sabiedrības izglītošanas un vidas apziņas veicināšanas pasākumi. Tie jāīsteno būs projekta īstenošanas laikā līdz noslēguma maksājuma pieprasījuma iesniegšanas dienai. Jo ir būtiski, ka, lai arī varētu šķist, ka jūs kā privātais komersants darbojaties savā komerc nozarē, tomēr lielāko ties šie atkritumi, kas rodas un ir nepieciešama iekārtu darbināšanai, rodas mājsaimniecībās. Un arī jūsu interesēs noteikti ir veicināt iespējami labāku un kvalitatīvāku materiālu ieguvi. Par neatbalstāmajām darbībām, tās daļu no tām ierobežo tieši komercdarbības atbalsta regulējumus, jeb iepriekš minētā grupu atbrīvojuma regula, tas attiec uz atkrituma reģenerācijas un arī ar enerģijas atguvu iekārtām, netiek atbalstīta jūsu pašu radītu atkritumu pārstrādi, tātad tām ir atkrituma izcelsmē ir jābūt trešo pušu. Tātad, kā jau minēju, tiek atbalstītas jaunas iekārtas, tāpēc netiek piešķirts atbalsts esošu iekārtu darbības uzlabošanai, nomaiņai vai jaudas palielināšanai, tātad kaut kādu papildu moduļu strādīšanu, piemēram. Tāpat arī pārstrādes procesam jāilgst saprātīgā termiņā. Šeit ir norādīts, ka nedrīkst pārsniegt 3 gadus, bet pamatā jau tas tomēr ir ātrāk. Tāpat arī netiek piešķirts atbalsts notekūdeņu doņu pārstrādes iekārtu izveidei. Un arī tādām iekārtām, kur tātad atkrituma izcelsme vairāk kā 50% ir ārpus Latvijas radīti, tas ir ar nosacījumu, ka galu galā mums ir jāveicina Latvijā radītu atkritumu pārstrādi, nevis palīdzam risināt citu valstu problēmu šajā jautājumā. Un tāpat arī atbalsts netiek piešķirta nekustamā īpašuma iekārtai. Ko būtiski vēlos uzsvērt, ka ārpus projekta nedrīkst paredzēt izmaksas par darbībām, kas tiešā veidā nodrošina projektu mērķu sasniegšanu. Tātad, ja jūs izvēlaties, ka, piemēram, būvniecības darbību jūs varētu veikt ārpus projekta un projektā iekļaut tikai iekārtas, tad šāda darbība nav atļauta, jo bez šīs, te, piemēram, būvniecības darbībām jūs nevarat nemaz uzsākt iekārtas eksploatāciju. Tātad jums ir visas izmaksas, kas ir nepieciešamas, lai iekārtu nodot eksploatācijā, jāparedz projektā. Nevar būt tā, ka laukums, uz kura tiek izveidota, piemēram, angārs vai attiecīgi arī iekārta, ka tā tad attiecīgi tiek iznumtārpus projektam.
Būtiskākais, ko vēlētos minēt no vispārējās grupu atbrīvojuma regulas, un tas ir būtiski, manuprāt, pat būtiskākais, kas ir jāievēro, jo tas sniedz iespēju piešķirt iespējami lielāku atbalstu. Tātad ir jums, ir projekta iesniegumam jāpievieno pārstrādājumu atkritumu pieejamības un pastāvīgas plūsmas nodrošinājuma apraksts, jo regula nosaka, ka atbalsts, tātad šīs kohēzijas fonda finansējums, nedrīkst stimulēt atkritumu rašanos. Tātad nedrīkst būt situācija, ka tiek radītas iekārtas, bet jums iztrūkst atkritumu, ko tajās pārstrādāt. Šāds te apraksts ir jāizstrādā uz projektu dzīves ciklu, kas ir 10 gadi, kas aptver kā minimums arī 5 gadus pēc uzraudzībām. Un otrs, kas ir kritiski svarīgs, jo tas patiešām ir mūsuprāt ir atslēga, kā varam piešķirt izmaksas tieši attiecināmās izmaksas noteikti pret kopējām ieguldījumu izmaksām. Tātad jums ir jāpierāda, ka ieguldījums bez šī kohēzijas fonda finansējuma netiktu veikts. Jums projekta iesniegumā ir jāpievieno dokumentāri pierādījumi. Mēs esam minējuši vairākus iemeslus, kādus esam saskatījuši, kas varētu pamatot šo te apstākli, ka tā var būt tirgus nepilnība Latvijā vai otrreizē izēvielu cenu izmaiņas un, protams, varbūt arī norādīt cits. Jūs paši labāk zināt, kādi ekonomiskie apsvērumi ir nodrošina jūsu darbību, jūsu kā komerc darbību. Līdz ar to mēs sagaidām no jums, ka tas ir ne tikai vienkārši apraksts, bet patiešām pierādījumi, kas liedz jums pašiem īstenot par, piemēram, komerc līdzekļiem šādu te projektu. Jo, kā jau minēju, tas ir vienīgais veids, lai kopējās ieguldījuma izmaksas noteikti kā attiecināmās izmaksas, jo līdz šim esam vērtējuši arī citus komercdarbības atbalsta regulējumus un secinājuši, ka jebkurš cits punkts vai citi panti vai pamatnostādnes varētu no tām attiecināt tikai papildu izmaksas arī ar šādu pašu līdzīgu atbalsta likmi, un tas ļoti, ļoti ievērojami samazinātu piešķiramo atbalstu, tā kā lūdzam pievērst šim ļoti būtisku uzmanību. Vēl viens aspekts, kas jāņem vērā, un tā arī ir ļoti rūpīgi jums izveicama darbība, jo jums ir jāvēršas valstsvides dienestā, iesniedzot pārstrādes iekārtas dokumentāciju latviešu valodā. Vislabāk tā ir tehniskā specifikācija vai arī cita dokumentācija, ja jums tāda ir pieejama, jo valstsvides dienestam ir jāizsniedz jums atzinums par to, ka projektā plānotās iekārtas darbības rezultātā jūs radīsiet produktu vai otrreizē izvēju vielu un attiecīgi, ka tā būs pārstrādes darbība attiecīgi, kā jau minēju, reģenerācijai, piemēram, netiek piešķirts atbalsts. Tamdēļ lūdzu pievērst īpašu uzmanību tam, kādu dokumentāciju jūs iesniedzat, jo tā ir jūsu atbildība iesniegt to tādā apjomā, kas nerada šaubas noteikti, ka jūs izveidojat tieši pārstrādes iekārtu un kas tās darbības rezultātā tiks radīts. Tad vēl atsevišķi nosacījumi, kas uz ko vēršam uzmanību projekta noslēgumā un pēc uzraudzības periodā. Tātad, ja jums līdz šim nav izsniegt atbilstoši piesārņojuši darbības atļauja, vai arī tā nav izsniegt paredzētajā apjomā, līdz noslēguma maksājuma pieprasījuma iesniegšanas brīdim, šis ir jānokārto, jo tas ir nosacījums, lai jūs varētu pabeigt projektu, jo, vai jau minēju, iznākuma rādītāji, kas ir svarīgākais rādītājs projektā, jūs varat sasniegt tikai tad, kad iekārta ir nodota eksploatācijā un attiecīgi nodots, ir iesniegts sadarbības iestādē noslēguma maksājuma pieprasījums.
Projekta ietvaros, tātad šajā te izveidotajā iekārtā jums pēc atrodības periodā, kas būs 5 gadi, jums šī iekārta ir jādarbina. Tas šķiet pašsaprotami, bet nevelti mēs šādus nosacījumus iekļaujam. Un, attiecīgi, jums tā ir jādarbina paredzētajā jaudas apjomā. Pirmais gads ir ieskriešanās gads, un jūs tagad pārstrādājat jaudas apjomā atkritumus pirmā gada beigās, pēc uzraudzības gada beigās. To jūs pierādāt, iesniedzot informāciju par pārstrādātu atkritumu daudzumu, atbilstoši tā informācijai, ko jūs arī sniedzat statistikas pārskatā par numuru 3 pārskatu par atkritumiem. Attiecīgi, šai informācijai ir jāsakrīt. Paldies pagaidām par uzmanību. Šie bija svarīgākie tātad nosacījumi, kam vēršam uzmanību. Turpmāk Zane jau vairāk pastāstīs par to, tātad, kā konkrēti tiks vērtēti kritērija ar kādiem nosacījumiem. Tā kā Zane, lūdzu vārdu tev. Paldies, Alsta, kad mani pieteici, un paldies par prezentāciju. Atgādinu, ka prezentācijas arī būs pieejamas pēc webināra. Viss šī informācija būtiskā tā kā nekur nepazadīs, ne tikai ieraksts, bet arī prezentācijas. Un tagad pastāstīšu par projekta iesniegumu sagatavošanu un vērtēšanas kritērijiem. Mēs nodarbosimies arī kopā ar Varavu, nodarbosimies ar to, ka mēs vērtēsim jūsu iesniegtos projektu iesniegumus, un līdz tam arī mēs nodrošināsim konsultācijas un veiksmīgu projektu iesniegumu sagatavošanu. Un savā prezentācijā es īsumā pastāstīšu par atlases procesu, tajā arī laika grafiku, kādi ir tie termiņi, kuros iekļausimies, un sniegšu informāciju, kur atrast informāciju par projektu iesniegumu sagatavošanai, nepieciešamais dokumentāciju un visu pārējo. Tāpat arī projektu iesniegumu vērtēšanas kārtība un kritēriji. Šeit gan apskatīšu tieši būtiskākos, tie ir kvalitātes kritēriju un izslēdzošie kritēriji, kritēriji, kurus nav iespējams precizēt, bet arī ieskicēšu par pārējiem kritērijiem, kas tajos tiks skatīts. Un visbeidzot tāds vienkārši ieskats, neliels ieskats projektu portālā, ja plašāk zināms kā KPVIS par projektu iesniegumu sagatavošanu, kā tas izskatās no iekšienes un varbūt kam tādas mazas detaļas, kam pievērst uzmanību. Un beigās arī neliels skaidrojums par projekta budžetu. Tāds neliels ieskats. Lūk, sāksim tad ar atlases procesu un laika grafiku. Atlase ir izsludināta maija sākumā, 2. maijā, un faktiski šobrīd jau iesniegšana projekta ir sākusies. Un 3 mēnešu laikā līdz augustam jūs varat iesniegt projektu iesniegumu, un pēc tam lūdzu izslēgt mikrofonu kādam, kurš pievienojās, paldies. Tātad 3 mēnešu laikā pēc tam mēs līdz novembra sākumam jūsu projektu iesniegumus vērtēsim. Tam seko lēmums par projektu apstiprināšanu, noraidīšanu vai apstiprināšanu ar nosacījumu. Tātad apstiprināšanas gadījumā, ja tieši pat taisno, tātad bez nekādiem nosacījumiem, perfekts projekta iesniegums, tad uzreiz ir iespēja jau bez mazliet nākamajā dienā uzsākt līguma slēgšanas procesu. Bet būsim reāli, tas tā gadās, tā notiek, tas nav nereāli, bet visticamāk un iespējams jārēķinās ar to, ka varbūt būs šādi nosacījumi, kurus būs jāizpilda un projekta iesniegums jāprecizē. Un tam tad mēs dodam vēl mēnesi laika līdz decembrim, kad nosacījumi izpildīti līdz divu mēnešu laikā,
līdz februāra sākumam mēs izskatām šos precizējumus. Bet tāpēc nevelti šeit ir vārdiņš līdz, jo tiklīdz tie ir izskatīti, mēs arī apstiprinām projektu. Tāpēc nu, tā, ka jāgaida līdz tam februārim konkrētajam, tā tas nav. Tātad līdz divu mēnešu laikā aptuveni līdz februāra beigām. Un tad tas gala termiņš, tas teiksim, tāds maksimālais termiņš, kad mēs plānojam noslēgt līgumus, ir nākamā gada februāra sākums un februārs. Tātad viss pozitīvākajā gadījumā tas varētu būt novembris ar nosacījumiem gadījumā februāra sākums, vēlākais nākamā gada. Nu, tā, lai jūs varat rēķināties, plānot gan finansējumu, gan savus projektu darbības, tad šādi šim ietveram tad būtu jābūt prātā. Par informāciju, kas, kur tā ir pieejama, nu, pamatā noteikti ir jāizmanto mūsu mājaslapā pieejamā informācija, kur ir visa projektu atlases dokumentācija, gan projekta atlases nolikums, gan iesnieguma aizpildīšanas metodika, obligātie pielikumi, kas ir gan Austras arī minētie aspekti, kas ir ļoti būtiski, tos jūs iekļausiet pārstrādājamo atkritumu un iekārtas darbības aprakstā, kas ir tāds plašs dokuments, bet jau sagatavots jums konkrēti, kas tur ir jānorāda, kas ir jāizpild, to jūs visu varēsiet šajā pielikumā uziet. Tāpat deklarācija par komercdarbības atbilstību, izmaksu un ieguvumu analīze. Nu, jā, tātad arī pats līguma projekts, ar ko var iepazīties, kā tas izskatīsies jau pozitīvā gadījumā, kad apstiprināts ir pats projekts. Nu jā, kā jau minēju, gan webināri ieraksts prezentācijas tiks pievienots un arī atbildes uz jautājumiem arī būs šajā pašā visā mūsu mājaslapas sadaļā. Tā ir tāda centrālā vieta, tur ir arī saite uz ministru kabinetu noteikumiem, uz pašu projektu portālu, kur tad pats projekts jāiesniedz. Vārdu sakot, viss par un ap šo te sadaļu mūsu mājaslapā. Principā ar to jūs sākat un tas tāds būtiskākais pirmais solis iepazīties ar šo dokumentāciju un informāciju mūsu mājaslapā. Ķeramies klāt vērtēšanas kārtībai, kā jau minēju, šie neprecizējumie kritēriji, par kuriem arī nedaudz ieskicēšu, bet mani kolēģi vairāk pastāstīs, nu, tie ir būtiski ar to, ka ja mēs konstatējam, ka šajos kritērijos ir neatbilstība, mēs noraidām projektu iesniegumu. Nu, labākajā gadījumā tad viss ir kārtībā, tad un mēs ejam uz nākamo soli un vērtējam kvalitātes kritērijus, kuri ir tādi, kuros jāsaņem vismaz viens punkts, minimālais punktu skaits, ja nesaņemat šo minimālo punktu skaitu, diemžēl tālāk mēs savu laiku netērējam un vērtēšanu neturpinām. Bet pozitīvā gadījumā, kas tā noteikti jums lielākajai daļai būs, mēs vērtējam tālāk arī kvalitātes kritērijus un pēc tam sarindojam šos projektu iesniegumus pēc piešķirto punktu skaita. Prioritāte, piemēram, ja ir vienāds punktu skaits ar kādu konkurentu, tad sanāk tā, ka ir prioritāte ir atsevišķos kritērijos, tātad noteikti pēc kārtas, kurš kritērijs būtiskāks, kur vairāk punktu saņemts, tur tam ir arī prioritāte. Ja nu galīgi tiešām visur vienādi punkti, tad priekšroka projektam ar lielāku pārstrādes iekārtas pārstrādes jaudu tonām gadā. Un attiecīgi, protams, tad vērtēšana neturpina tiem projektiem, kuriem nepietiek finansējuma, bet gadījumā, ja viss šis bultiņa ir tikusi līdz galam, tad tālāk arī turpinām vērtēt un pārējiem atbalstības kritērijiem izvērtējam atbalstību un pieņemam lēmumu. Un nedaudz par šiem kritērijiem, kurus vēlētos izcelt, visi kritēriji gan ir pieejami mūsu mājaslapā arī, un ar kuriem var iepazīties detalizētāk, bet es gribētu tiešām pieskarties šobrīd tiem, kuriem jāpievērš īpašu uzmanību, jo pārējie pirmkārt nu, tur nav jāsaņem punkti, un otrkārt tie ir precizējumi, tāpēc, teiksim, tas tie ir, protams, ļoti svarīgi, un visu izskatīsim, bet šiem lūdzu pievērst īpašu uzmanību. Tātad, pirmkārt, noteikti svarīgi ir, ka uzņēmums nav grūtībās nonācis uzņēmums, par ko vairāk, kā šo atbilstību mēs pārbaudam, pastāstīs man kolēģis Intija.
Un tātad šeit noteikti mēs uzreiz noraidam, ja konstatējam, ka uzņēmums ir grūtībās nonācis. Otrais kritērijs būtiskais ir tas, ka plānotās darbības nav uzsāktas. Arī par to vairāk Cindijas stāstījumā. Tātad šeit runa ir par stimulējošo ietekmi. Un ja jūs atminaties, tad Austra minēja par to, ka būvprojekta izstrādē var būt uzsākta. Pirms tam tas ir vienīgais izņēmums. Citādāk jūs nevarat šīs darbības uzsākt pirms projekta iesniegšanas mūsu sadarbības iestādē, respektīvi mūsu iestādē. Kvalitātes kritērija, kuros ir jāsaņem vismaz viens punkts, bet šajā gadījumā ir skaidrs, ka mēs tiek atbalstīti tikai tādi projekti, kuros paredzētas iekārtas, kurām tiks veikta pārstrāde otrreizējās izejvielās kā minimums, vai otrs variants, kas saņem lielāku punktu skaitu, ir pārstrāde produktos. Tātad šie divi varianti tikai ir atbalstāmi, tāpēc šeit tas minimālais punktu skaits ir viens, un tāpēc arī ir obligāta šī te kvalitātes kritērija izpilde. Attiecīgi vairāk punktu par pārstrādi produktos, bet minimālais punkts kā minimums tātad ir jāpārstrādā otrreizējās izejvielās. Nākamais kvalitātes kritērijs projekta gatavības pakāpe. Attiecīgi, tāpat kā jums tāpat valsts vides dienestam būs jāiesniedz tehniskā specifikācija iekārtas, tāpēc tā jums būtu pēc būtības jau jābūt. Tāpēc tas ir tas minimums, kas ir jāsasniedz, bet tās arī nekur tālāk netiksiet, jo tas ir tas viens punkts, kas ir jādabū ar šo sagatavoto tehnisko specifikāciju. Bet vēl jo labāk, ja jums jau ir iepirkuma dokumentācija, ko ir apstiprinājusi iepirkuma komisija, tad tas jau ir pavisam lieliski un ir iespēja saņemt arī 3 punktus. Un visbeidzot, būtiskie šie sabiedrības izglītošanas un vidas apziņas celšanas pasākumi. Ja jūs paredzat šo minimumu, kas ir vismaz 5% no attiecināmajām izmaksām, tad viens punkts tiek saņemts, tad tas ir šis te absolūtais minimums, kas arī ir jāsaņem. Vai ja jūs paredzat vairāk, tad 3 punkti ir iegūstami šajā kvalitātes kritērijā. Bet kā jau minēju, tātad šie 3 ir tie, kur vismaz viens punktiņš ir jāsaņem. Savukārt, nākamie kvalitātes kritērija jau dod papildu punktus. Tātad, attiecīgi, ja runa, tas nozīmē, tātad mēs uzreiz izskatot, ja redzam, ka nav minimālais, vai ja ir nula piešķirta, tad mēs tāpat turpinam vērtēt, un projekts nav noraidāms, tātad atbilstība ir. Un šajā gadījumā vienkārši atkarīgs no tā, piemēram, 4.1 kritērijā paredzētais atkrituma veids, jo prioritārāks ir šis atkritumu veids, jo vairāk punktus iespējams saņemt, bet tas nenozīmē, ka tas nevarētu būt kāds cits veids, kas šeit nav uzskaitīts, un jūs saņemat 0 punktu, bet vienkārši tātad tā ir iespēja saņemt papildu punktus. Tāpat par pārstrādes iekārtas jaudu, jo tā ir lielāka, jo lielāks punktu skaits, bet ir iespējams arī, ka šī jauda nav tik liela un uz šo kvalitātes kritēriju tad jūs īpašas cerības neliekat, bet nu, galvenais būtiskākais būtu vispār šīs pārstrādes iekārtas uzstādīt, un šī jauda tad sanāk nu, atbilstoši tam realitātei, kāda ir paredzēta, bet šajā gadījumā ir paredzēts šāds kritērijs, ka jo lielāka jauda, jo vairāk punktu. Un visbeidzot, tad plānojot projektu, ir jāizmanto arī labākie pieejamie tehniskie paņēmieni, pievieno arī rokasgrāmatu, kur tos var uziet, un ja ir izmantot vismaz viena metode šiem labākiem tehniskajiem paņēmieniem pieejamiem, tad tiek saņemts viens punkts, bet arī, kā jau minēju, papildu. Obligāti tas nav, ja jūs nevēlaties atsaukties un izmantot kādu šo metodu, tad to iespējams arī nedarīt. Bet, ja ir vismaz divas metodas, tad 3 punkti. Un tad rokasgrāmatā var apskatīt. Tas, ko varētu ieteikt, ir iespējams, jūs pat šobrīd jau izmantojat kādas no tām metodēm, un varbūt vienkārši nu, nezināt, ka tas ir tas labākais tehniskais paņēmiens, un ir vērts ieskatīties un identificēt to tieši to metodi un pievienot to klāt, ka jūs jau izmantojat vai ka izmantosiet jau tad šajā projektā. Attiecīgi, ka
varbūt reizēm mēs neredzam jau kaut ko tādu, kas jau šobrīd ir pieejams, mēs vienkārši nezinām, ka tas tā saucas, kas tās tā metoda tieši tāda labākais tehniskais paņēmiens. Lūk, un kopumā, jā, šie bija tātad tie kritēriji, kas viens pēc otra seko līdz tam brīdim, kad mēs piešķiram punktus. Pēc tam mēs vērtējam atbilstību jau vienotajiem kritērijiem un specifiskajiem kritērijiem. To es tātad katru šobrīd neizklāstīšu, jo tas būtu ļoti ilgi, bet tā doma ir tāda, ka pārbaudam nu, tādas jau tādas ierastas lietas, ko projektos pārbauda gan projekta mērķi, projekta iesniedzēju, tātad rezultātus, darbības, izmaksu attiecināmību, protams, tātad, kas būs no tiem būtiskajiem vienotajiem kritērijiem. Bet, kam es ļoti vēlos vērst uzmanību, ir tieši šis otrais pielikums, otrā pielikuma forma, jo gan tos kritērijus, ko es iepriekš nosaucu šos kvalitātes, gan arī pārējo vairāku, gan specifisko, gan vienoto kritēriju vērtēšanā mēs izmantosim šo lielisko plašo pielikumu, kas ir šis apraksts. Jo tajā ir ne tikai tāda vispārīga informācija par pārstrādes iekārtu kā tādu, bet tajā jūs arī sniedzat alternatīvu salīdzinājumu, jūs sniedzat šo Austras arī minēto pārstrādājumu atkritumu pieejamības un pastāvīgas plūsmas nodrošinājumu aprakstu, kur jābūt skaidrojumam par to, ka vismaz 50% atkritumi ir Latvijā radīti. Tāpat jūs iekļaujat šajā aprakstā arī aprēķinu, kas nosakot siltumnīcas gāzu ietaupījumu apjomu pret situāciju, ja projekts netiktu īstenots. Ja? Un šajā gadījumā jūs izpildat horizontālo principu klimata drošināšanu. Un visbeidzot arī sabiedrības izglītošanas pasākumu plāns, tas viss ir tajā aprakstā šajā visā pielikumā, to es noteikti iesaku jums ļoti citīgi ar to iepazīties un visu tad aprakstu arī sniegt, jo tiešām liela daļa informācijas tiks, lai vērtētu kritērijus, tiks ņemta tieši no šī apraksta. Un par šiem, ko es svarīgi arī gribētu piebilst par šiem sabiedrības izglītošanas pasākumiem, ka tie nav tie obligātie pasākumi, tos jūs nodalat, tātad obligātie publicētas pasākumi, kas tiek paredzēti normatīvajos aktos, tieši Eiropas Savienības fondu publicitātes pasākumu īstenošanai. Tad tie ir atsevišķi, tos jūs nodalat atsevišķi, un tātad šajā sabiedrības izglītošanas pasākumu plānā ir tikai tās aktivitātes, kas ir pilnīgi nu, tātad informatīvas kampaņas, kas ir tieši vērstas uz šī jautājuma popularizēšanu un informēšanu sabiedrības un izglītošanu. Un tad runājot par šiem papildus pieliku dokumentiem, kas ir, tātad pats apraksts jau ir pielikums, bet pielikumam ir pielikumi. Un šie papildu dokumenti, kas nāk klāt šim aprakstam, ir arī minētie šie dokumentāri pierādījumi, ka gadījumā, ja atbalsts nebūtu piešķirts, ieguldījums netiktu veikts. Tātad šeit jau ir minēti tie piemēri, ko arī varam, ir identificējuši, un jums tad ir šajā aprakstā tas arī jāiekļauj, plus šie tie pierādījumi, kas tiek iesniegti, valsts vidas dienesta uzziņa arī minētā, un tāpat dokumenti, kas apliecina, ka būs šīta pastāvīgā plūsma 10 gadu projekta dzīves ciklam. Vienošanās līgumi, nodomu protokoli vai cita veida saistības ar atkritumu radītāju. Tas ir viss tādā kopējā kontekstā, un kad jūs iepazīsties arī ar šo aprakstu, jūs sapratīsiet tiešām, cik liela daļa nu, informācijas no tās tiks ņemta pēc tam mums vērtēšanā, teiksim, lai piešķirtu gan jums punktus, gan arī, lai vērtētu citus kritērijus un atbilstību tiem. Lūk, tad par pašu projekta iesniegumu un iesniegšanu projektu portālā KPVIS, iespējams, daudziem jau šis portāls ir pazīstams un nav svešs, bet šeit tad sākšu ar to, ka
būtisks ir tas arī dramatiskais laiks līdz 2023.59. iesniegšanu, jo tad tik tiešām tas ir tas pēdējais brīdis, kad sistēmā šie jau projekta iesniegumu var iesniegt. Un autorizācija projektu portālam ir ar paaugstinās drošības rīkiem. Un ņemot vērā, ka iesniedzējs ir juridiska persona, tad ir arī jāiegūst e-vidas lietotāja tiesības. Ja vien jums tādas jau nav, tad šeit būs pieejama saite, kas aizvedīs uz mūsu mājaslapu, kur arī varēs atrast, kā to izdarīt, kā šai e-videi tiesības iegūt un kļūt par pilnvērtīgu KP-vidas lietotāju. Tāpat pievienojas saiti uz lietotāju rokasgrāmatu, kā tad to KPVis vispār lietot. Lai gan jāsaka, ka tie, kas sāk lietot, tad pamazām jau tomēr instinktīvi visu var saprast, bet tomēr lietotāju rokasgrāmatā ir vēl arī plaša informācija pieejama, ar ko sākt un tā iepazīties. Bet šī saita arī pašā KPVis pieejama. Un par lietotāju pārvaldību tiesībām tātad arī saita pievienota. Un par pašu projektu iesniegumu, kāds izskatās, tad šajā gadījumā līdz projektu iesniegšanai jums vienmēr labajā pusē būs atlikušais laiks, rādīsies šīs dienas, cik ir līdz projektu iesniegšanai palicis līdz termiņa beigām. Sadaļas redzamās projektu iesniegumā šādas tad arī izskatīsies. Un tas, ko es varbūt gribēju pievērst kam uzmanību, ir tas, ka noteikti tur, kur ir pieejams video un var noskatīties par katru par vairākām sadaļām nosīties pamācības video, īpaši iesaku to nosīties par darbību sadaļu, jo tajā ir jāpievieno nevien tās lielās darbības, bet jūs arī varat izveidot apakšdarbības. Un lai tās savienot ar rādītājiem, ar horizontālo principu, ar horizontāliem principiem rādītājiem, un pēc tam vēlāk savienot arī ar budžeto pozīcijām, tad būtu vēlams iepazīties ar šo informāciju, vienkāršāk saprast, kā tās darbības pārvaldīt. Un otrs ļoti svarīgs ieteikums ir saistīts ar mazajām, varbūt nedaudz neuzkrītošajām jautājumu zīmītēm, kas ir katras projekta iesnieguma sadaļā ir atverot pieejamas, redzamas un spiediet droši virsū un tur jums atvērsies palīdzības tāds vesels bloks labajā pusē, kur jūs redzēsiet, kas jums tieši šeit ir jāiekļauj šajā sadaļā, kāda veida informācija ir iekļaujama. Un doma ir tāda, lai gan ir atlases nolikumam pievienots šis projekta iesnieguma aizpildīšanas metodika, tas ir Word formātā, ko arī jūs, ja kādam ir ērtāk, var izmantot to, bet visa tā informācija, kas ir pieejama tur, ir pieejama arī šeit aizpildot projekta iesniegumu. Tātad, tā vienkārši sakot, jūs uzspiežat uz jautājumu zīmītes un jums parāda, ko mēs no jums sagaidām. Jūs saprotat, es saprotu, ko man tur rakstīt šajā iesnieguma sadaļā. Un ļoti tādā veidā ir vienkāršāk arī saprast, kas tieši minams katrā sadaļā, kāda veida informācija ir jāiekļauj, ko mēs pēc tam arī skatīsim, vērtēsim. Un par obligātiem pielikumiem es jau pieskairos šai informācijai. Tātad vēlreiz uzsveru ļoti būtiskais pārstrādājuma atkritumu un iekārtas darbības apraksts, deklarācija par komisijas darbības atbilstību, izmaksu un ieguvuma analīze un attiecināmās izmaksu pamatojošie dokumenti. Jo visas izmaksas tātad kaut kā jūs aprēķināsiet, bet, protams, katrām no tām izmaksām jābūt pamatotām, un tie pamatojošie dokumenti varētu būt tirgus izpētes vai līgumi, citi, kas ir pieejami, vai kāda cita veida tāda apkopota informācija, kas pamato šos izdevumus. Un papildu pielikumi šeit uzsvers uz to, ka tie nav obligāti, tātad tos var pievienot nepieciešamības gadījumā. Piemēram, ja nav informācija pieejama zemes grāmatā, kuru mēs varam arī ar ko iepazīties, ja šāda informācija nav pieejama, piemēram, zemes grāmatas visā sistēmā, tad jūs pievienojat šādus dokumentus, kas apliecina īpašuma tiesības. Ja? Bet ja jūs zinat, ka šāda informācija ir pieejama un esat pārliecinājušies, tad jums papildus šādu dokumentu nav jāpievieno.
Un nu, tas attiec arī uz visiem šiem papildu pielikumiem. Vienkārši izlasiet, vai tas ir attiecināms, vai tas attiec tieši uz jums, un tikai tad pievienojiet. Un beigās nedaudz par budžeta pozīcijām, tā kopsavilkumam, lai saprastu, varbūt skaidrs ir tas, ka nu, atbalstāmās darbības mēs jau sapratām pēc pirmās prezentācijas, bet par tām izmaksām vienīgais, nu, attiecīgi, protams, atbalstāmajām darbībām pretī nāk arī šīs te attiecināmās izmaksas. Un šajā gadījumā vienkārši vēlos vērst uzmanību par šīm te procentuālajiem ierobežojumiem, kas attiec uz izmaksām, piemēram, tātad transporta līdzekļu izmaksas, traktora tehnikas iegādes izmaksas nepārsniedz 10% no kopējām attiecinājuma izmaksām, tad pievērsiet uzmanību, tas starp citu arī zem jautājumu zīmītēm, kāpēc visā ir šī informācija, bet tātad pievērsiet tam arī uzmanību, attiecīgi ņemiet vērā arī to, ka ja jums ir rodas būvniecības izmaksas un attiecīgi projektēšanas autoruzraudzības, būvuzraudzības izmaksas, tad tās kopā šīs trīs pozīcijas nevar pārsniegt 10% no kopējām attiecināmajām izmaksām. Un tāpat rekur arī ļoti skaidri informatīvo un publicitātes pasākumu izmaksas ir sadalītas, tātad tās, kas ir, ko es minēju, tās obligātās, kas ir 10.1 budžeta pozīcija, nepārsniedz 1% no projektu kopējām attiecinājām izmaksām, plus ņemiet vērā, ka šis ir de minimis atbalsta veidā, de minimis atbalsts, ja. Un 10.2 pozīcija, budžeta pozīcija, kas ir šie citi būtiskie sabiedrības informēšanas izglītošanas pasākumi, kas ir tādi nodalīti no obligātajām un nepārsniedz 10% no projektu attiecinājām izmaksām, bet atcerieties, ka tur bija tātad vismaz 5% šīm te izmaksām ir jāatvēl. Nu, un visbeidzot neparedzēti izdevumi, kuri nepārsniec 5%. Un, nu, jā, kopumā ļoti, ļoti skaidrs budžeta pozīcijas. Un tas no manis būtu tā īsumā šodien viss. Noteikti vēlu veiksmi projektu iesniegumu sagatavošanā. Un noteikti varat ar mani sazināties, gan tālrunis ir norādīts, gan arī e-pasts, un sniegšu jums atbildes un palīdzību projektu iesniegumu sagatavošanā. Un tad tālāk nākamais runātājs ir Sarmīte. Ķeramies pēc atlases uzreiz uz projekta īstenošanas galvenajiem nosacījumiem, kam tur jāpievērš uzmanību. Tā vai ir redzama prezentācija? Jā. Nu, jā, labdien, prieks par to, ka ir tiešām daudz interesentu pieslēgušies šodien. Es gan tā ļoti daudz jums nestāstīšu par īstenošanu, jo šobrīd jums ir galvenais tas jākoncentrējas uz projektu iesniegumu sagatavošanu. Bet, nu, tomēr daži tādi punktiņi, lai tomēr paskaidrot, ka notiek arī dzīve pēc projektu iesnieguma apstiprināšanas. Tātad datums, kas patiešām ir ļoti svarīgs, ir īstenošanas termiņš 29. gada 31. decembris, kas bija arī iepriekšējās prezentācijās, un kas ir tāds tiešām datums, kas jums jāpatur prātā. Jo tas, ko es gribētu vispār uzsvērt par īstenošanu, ir plānošana. Un plānošana, tas ir jautājums, kas jums tagad jau gatavojot projektu iesniegumu, par to ir jāpiedomā. Jo, kā jau es teicu, ir tas datums, ja, un visas attiecīgi darbības, ko jūs jau veiksiet pēc projektu iesnieguma apstiprināšanas, jums jau ir jāsaplāno tagad un turklāt ar tādu, es ieteiktu, laika rezervi. Jo, piemēram, ja jūs esat plānojuši iepirkumu izsludināt, nu tur, piemēram, konkrētā datumā, tur 25. gada, nezinu, 1. septembrī, tad jāpadoma arī par to, ka jums tas nolikuma sagatavošanas, tehnisko specifikāciju sagatavošanas laiks var mazliet iekavēties. Jums arī iepirkumā rezultātā var pieteikties vai nu nepieteikties neviens pretendents. Jums var būt arī pārsūdzības, tā kā jāparedz mazliet tam iepirkumam tāds elastīgāks laiks.
bet saulaicīgs. Jo nu, tā kā šādos un līdzīgos projektos bieži vien ir tā, ka finansējums saņēmējs jau pēc līguma noslēgšanas vēl nu, vai nu aizbrauc kaut kādos pieredzes apmaiņas braucienos pie jau esošajiem projektiem vai nu Latvijā vai arī ārzemēs, tad nu, tiešām ir jāsaplāno tā, lai iepirkuma sludināšana, kas ir tāds ļoti būtisks solis, neaizkavētos. Par tādām vispārīgām lietām, nu es tikai mazliet tā atgādinu, ja, ka par projekta kontu, ka tas nav jāiesniedz jums tagad jau ar projektu iesniegumu, iesniegšanu vai kaut kā tā. To jūs mūs informēsiet tad, kad iesniegsiet vai no avansa maksājuma pieprasījumu vai maksājuma pieprasījumu. Avanss var būt līdz 30% no kohēzijas finansējuma un to jūs varat pieprasīt pa daļām, kuras savukārt jūs rēķiniet pēc tā, ka avansa pieprasījumam ir jābūt pamatotam. Un tas visticamāk būs jau noslēgts iepirkuma līgums, kurā paredzēts savukārt avanss izpildītājiem. Un avansu ir jābūst 6 mēnešos. Tas nozīmē, ka 6 mēnešu laikā jums jāiesniedz maksājuma pieprasījums jau ar reālu izpildīto darbu izdevumiem. Un arī Zane jau pieskārās par īpašuma tiesībām. Ja īpašuma tiesības nav ierakstītas zemes grāmatā līdz projekta iesniegumā iesniegšanai, tad ir tātad nosacījums, ka var šīs tiesības sakārtot un iesniegt līdz pirmā maksājuma pieprasījuma iesniegšanai tātad mums. Un arī tas, ka, protams, avansa pieprasījums jāiesniedz caur KPVis jeb projektu portālu. Nu, te arī es gribētu teikt, ka visa dzīve notiks mums tādī projektu portālā, jo arī līgums šajā periodā tiek slēgts caur KPVis portālu. Tas nozīmē, ka mēs sagatavojam līgumu, iepriekš sazinamies ar jums par parakstiesīgajām personām, un viņām jau atnāks uz e-pastu, attiecīgi paziņojas par to, ka šo dokumentu var parakstīt elektroniski. Nu, un pašā īstenošanas laikā būtībā ir 3 tādi galvenie dokumenti, par ko es gribētu tā kā jau tagad pieminēt, ja. Tie ir 2 plānošanas dokumenti, iepirkuma plāns un plānoto maksājuma pieprasījuma iesniegšanas grafiks. Nu, un tad ir maksājuma pieprasījumi, kas tā patīkamākā sadaļa, kad jums ir veikti izdevumi, jūs mums iesniedzat, un mēs jums, ja viss ir kārtībā, atmaksājam jau naudu. Par iepirkuma plānu un šo te maksājuma pieprasījumu grafiku, te es esmu sarkaniem burtiem ielikusi, ka svarīgi ir nevis tikai tas pats sākotnējais, kuru jums jāiesniedz 10 darbdienu laikā pēc līguma noslēgšanas, bet arī turpmāk projekta laikā visas izmaiņas, kas ir notikušas, jāaktualizē un jāiesniedz. Nu, visticamāk iepirkuma plāns, tā kā jums būs nu, vai nu viens vai 2 iepirkumi, ja jūs pēc FIDIK iepirksiet, tad iepirkuma plāns varētu nemainīties, arī izsludināsiet, iepirksiet un viss, ja, bet plānoto maksājumu pieprasījumu grafiks var mainīties, mēs visi zinām, kā tas notiek, ka sākotnēji saplānotie plāni mazliet mainās projekta laikā, bet es gribētu uzsvērt, ka ir svarīgi, lai šīs te investīcijas nemainītos gada ietvaros. Ja jūs esat plānojuši konkrētajā gadā investēt noteiktu finansējumu, tad nu, būtu ļoti vēlams pie tā pieturēties. Nu, un par to, kā mēs pārbaudīsim visu, tad mums ir dažāda veida pārbaudes, tātad iepirkuma pārbaudes, maksājuma pieprasījuma pārbaudes un projekta pārbaudes īstenošanas vietā, kuras mēs veicam gan projekta laikā, nu, visticamāk jau tad, kad būs saskatāmi rezultāti, kad, principā, mēs braucam projekta beigās, tad, kad jau ir objekti nodoti eksploatācijā un kad var redzēt, kā tas izskatās, nu, un arī pārbaudes pēcuzraudzības periodā, lai pārliecinātos, kā jau valsts teica, ka visa ražošana, viss notiek arī šo te 5 pēcuzraudzības gadu laikā, lai pārbaudītu arī dokumentāciju vai kaut ko tādu. Par iepirkumu pārbaudēm ir tā, ka mēs veicam arī pirms pārbaudes, tā kā
tiem iepirkumiem, ko jūs iekļausiet iepirkuma plānā, mēs savukārt veicam izlasi, absolūti visiem iepirkumiem mēs neveicam pirms pārbaudes. Un ja jūsu iepirkums ir iekritis šai izlasē, tad mēs veiksim pirms pārbaudes, nozīmē, ka pārbaudam jūsu iepirkuma dokumentāciju gan pēc izsludināšanas, gan arī pēc tam, kad jūs jau esat veikuši iepirkumu un ir iepirkuma norise. Tie iepirkumi, kas nebūs iekrituši mūsu pirmspārbaužu izlasē, tos mēs noteikti pārbaudīsim pie maksājuma pieprasījuma. Nu, kā jūs zināt, iepirkumi, tas ir tāds ļoti sarežģīts jautājums, un kam jāpievērš nu, tiešām uzmanība, jau šobrīd jūs jau varat plānot un likt kopā specifikācijas un domāt, jo sarežģītiem projektiem, kādu noteikti arī jūs ejiet, tas nav tik vienkārši. Pārbaudam, mēs šeit ir uzskaitīts, pārbaudam ļoti daudz ko, un arī atgādinājums par to, ka jums jāveic ne tikai informatīvie pasākumi, bet arī savā tīmekļa vietnē reizes 6 mēnešos ir jāievieto informāciju, nu, kas notiek šai projektā, lai var sakot ne tikai mēs varam sakot, bet arī visi ieinteresētie, teiksim, mērķa auditorija, nu, arī atkritumu droši vien ražotāji un tā tālāk. Tas arī viss par īstenošanu tiešām būtu labi, jūs atcerētos dažas lietas plānošana un svarīgs iepirkums. Un tad jau tiksimies ar jums pēc projekta iesnieguma apstiprināšanas, un es jau gribētu teikt, ka mēs ar katru finansējumu saņēmēju tad rīkosim arī vai nu klātienes tikšanos vai MS tīmā, kur izrunāsim jau konkrētā projekta konkrētas lietas, lai jūs saprastu un lai mēs visi kopīgi nonāktu pie pozitīva rezultāta un projektu veiksmīgi beigtos. Paldies! Paldies, Armīt! Jā, būsim visi pozitīvi, visiem viss izdosies un nonāksim cauri lieliskajam atlases procesam, nonāksim līdz projekta īstenošanai. Bet nedaudz atgriežoties pie atlases, gribu dot vārdu Cintijai par to. Lūdzu, pastāst mums, kas ir GNU. Paldies! Jā, labdien, visi klātesošie! Pārņemšu stafeti no saviem CFLA kolēģiem, un es jūs redzat manu prezentāciju un dzirdat, jā? Labi, uzreiz es gribu pateikt to, ka es pastāstīšu ne tikai par GNU, tad tas nav nekāds zvērs, tas ir grūtībās nonākuša uzņēmuma pazīme noteikšana, bet pieskaršos arī citiem tādiem būtiskākiem aspektiem, kas izriet no komercdarbības atbalsta regulējuma. Ņemot vērā to, ka šī atbalsta programma ir izstrādāta komersantiem, tas nozīmē, ka šo atbalstu, ko jūs tagad saņemiet, ir komercdarbības atbalsts, tas nav tāds vienkārši Eiropas Savienības fonda finansējums līdz ar to, par laimi vai arī nē, pret jums tiek izvirzītas arī tiešām tādas būtiskas prasības attiecībā gan uz, kā jau minējām, attiecībā gan uz šiem grūtībās nonākušu uzņēmumu statusu, jums jāievēr arī šī stimulējušā ietekme un arī citi nosacījumi. Bet kā jau jūs ziniet, tad šīs atbalsta programmas ietveros jūsu izmaksām tiek sniegti divi, valsts atbalsta veidi, viens no tiem ir šis komisijas regulas 651, 47. Pānta atbalsts, ņemot vērā, kad jau mani gan Austra no Varama, gan arī Zani jau pieskārās tiem specifiskākiem nosacījumiem, kas tieši izriet no šī panta, tad mans tas uzdevums būtu tieši jums pastāstīt par šiem papildus prasībām, ko tas šī regula izvirza. Un otrs komercdarbības atbalsta veidi šīs programmas ietvaros ir de minimis atbalsts, šis de minimis atbalsts ir tādā pavisam nelielai izdevumu daļai no jūsu projekta, kas ir būvprojektu izstrāde un arī būvuzraudzība, autora uzraudzība, tad arī šim komercdarbības atbalsta veidām, tādām būtiskākām lietām arī pieskaršos. Nu, lūk, nu tad tas mūsu topiks grūtībās nonācis uzņēmums. Ko tad tas īsti nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs pārbaudīsim, kā tad konkrētus kritērijus, kā tad jūs uzņēmumam iet ar finansēm. Nu, tas būtiskākais, ko mēs pārbaudīsim SIA un akciju sabiedrībām, ir, vai uzkrāto zaudējumu dēļ nav zudusi vairāk nekā puse no parakstītā pamatkapitāla.
Papildus kritērijas GNU vērtēšanā ir, vai jums netiek piemērot kolektīva maksa apnespēja, šeit jūs sniegsiet apliecinājumu vienkārši. Trešais tāds kritērijs ir par to, vai neesat saņēmuši glābšanas atbalstu, neesat atmaksājuši. Šeit uzreiz varu minēt, ka nu, Latvijā šādas situācijas nav nevienam. Un, ja jūs esat lielais komersants, tad papildus šim finanšu kritērijam, kurā mēs pārbaudīsim, ja vai uzkrātie zaudējumi nav zuduši vairāk nekā pusi no pamatkapitāla, pārbaudīsim vēl divus kritērijus. Tad uzņēmumu par atsaistību un pašukapitāla bilances vērtību un uzņēmuma procentu seguma attiecība, kas aprēķināta pēc EBITDA. Nu, lūk, es jums tagad nestāstīšu tieši kādas formulas mēs izmantojam, jo šo visu informāciju tieši kā šie kritēriji tiek aprēķināti, izmantojot no jūsu gada pārskatiem finanšu datus. Jūs varat apskatīties mūsu mājaslapā, šeit ir mums metodika, un tur jau smalki gari un smalki uzrakstīts, kā tad šos kritērijus mēs vērtēsim. Bet, kā jau Zane teica, varbūt no vienas puses liekas, nu, vienkārši uzņēmums ir veiksmīgs, viņam ar finanšu rādītājiem visi kārtībā, bet ir tomēr šajā grūtībās nonākuši uzņēmuma pazīmju novērtēšanā tādas ļoti būtiskas nianses. Un man uzreiz jāsaka, ka tās neievēro, tik tiešām mēs varam nonākt situācijā, ka mūsu uzņēmuma, kad uzņēmu šo kritēriju neizpilda un ir jānoraida projekts. Bet tāpēc es pievērsīšu uzmanību tieši, kas ir tas svarīgākais. Nu, lūk, tad šīs GNU pazīmes pirmkārt mēs vērtēsim tad iesniedzējam atsevišķi, tas ir viena tāda sadaļa, vienkārši izmantosim konkrēti šī uzņēmuma gada pārskatu un vērtēsim kritērijus, bet otra būtiska lieta, ka šo kritēriju ir jāvērtē arī šī uzņēmuma saistītāja uzņēmumu grupai. Nu, lūk, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs no jums sagaidām iesniegtu MBK deklarāciju arī lielajiem uzņēmumiem, jo jūsu uzdevums šajā deklarācijā ir, kā teikt, nepārprotami deklarēt visus jūsu saistītos uzņēmumus. Pilnīgi visus, jo tad nosacījums ir tāds, ka vērtējot saistītajiem uzņēmumiem šo grūtībās nonākušu uzņēmumu pazīmes, mums būs nepieciešams, kā jau es teicu, pirmkārt tiešām saprast, kāda tad ir precīzi jūsu saistīta uzņēmuma grupa un par katra šī saistītā uzņēmuma tad finanšu rādītāju mēs liekam kopā stabiņā un aprēķinam, kā tad izskatās visa šī saistīta uzņēmuma grupa saistītās uzņēmuma grupas rādītāji. Nu, lūk, kas vēl ir ļoti būtiski, lai jūs šajā kritērijā neizkristu, ir tāds moments, ka mums ir jāredz, tad visi, mums ir jābūt pieejai visiem, gan jūsu pašu uzņēmuma, gan visiem saistīto uzņēmumu pēdējiem apstiprinātajiem gada pārskatiem. Tad, ko tas nozīmē? Atkarībā no tā datuma, kad jūs iesniegsiet projektu, tad mēs šo kritēriju GNU pazīmes vērtēsim uz šo datumu. Jā, nu, tas ir 2. augusts. Nu, tad skatāmies, kā tad uz 2. augustu, kuriem gada pārskatiem ir jābūt obligāti iesniegtiem. Tad, ja jūs esat lielie uzņēmumi, tad saskaņā ar gada pārskata likumu, manuprāt, kad jau 20 gada pārskatiem par 23. Gadu ir jābūt iesniegtiem. Līdz ar to jums tas obligāti ir jānodrošina, lai Lursoft datu bāzē mums šie gada pārskati ir pieejami. Savukārt, ja jums šajā saistīta uzņēmuma grupā ir ārvalstu uzņēmumi, tad ir divas iespējas. Viena iespēja, kad šie dati ir pieejami publiski. Jā, piemēram Zviedrijas uzņēmuma grupā mēs zinām, kur publiski pieejam visu Zviedrijas uzņēmuma datu bāzi, tad šie dati publiski pieejami nav problēma, mēs viņiem tiekam klāt, mēs viņus analizējam. Savukārt, ja jums ir saistīti uzņēmuma ārvalstīs un šie dati nav publiski pieejami, tad obligāti jums ir iesniegt šos nodrošināt, tad iesniegt mums šos gada pārskatus par saviem ārvalstu uzņēmumiem. Jo par latviešu uzņēmumu nav problēmas, protams, mums Lursoft datu bāzē šie dati būs. Tad gribu jums pastāstīt nedaudz tiešām par tādu skarbu pieredzi attiecībā uz GNU vērtēšanu, ar ko burtiski pēdējā laikā, ar ko mēs esam saskārušies, piemēram. Jūs esat pretendēt uz šo atbalstu, jūs esat liels uzņēmums, jums grupā ir daudz saistītie uzņēmumi,
Bet nu, ir kaut kur viens tāds, varbūt jums šķiet tas pilnīgi nebūtis, kas mums ir mazs uzņēmums, tur saistītājs, mēs vispār tur nekāda starpniecīgā darbība nenotiek, un mēs ejam Lursto datu bāzē un skatāmies, o, šim uzņēmumam ir gada pārskats, nevis par 23. vai 22., kam ir jābūt atbilstoši gada pārskata likumam, bet par 21. un viss. Un, nu, tad, lai arī šķiet ļoti skarbi, šajā gadījumā, ja jums kādam no saistītiem uzņēmumiem nebūs nodrošināt šis gada pārskats pēdējais apstiprinātais atbilstoši likumdošanai, piemēram, būs 21. Šis kritērijs, tad nav, nu, mums projekts būs jānoraida, jo jūs neizpildīsiet šo ļoti būtisko nosacījumu, kā jums ir jānodrošina ar datiem par visiem uzņēmumiem. Lai arī šis uzņēmums neveic saimniecisko darbību saskaņā ar likumdošanu, tāpat viņš nav likvidēts, un viņam ir jābūt, tad jums jānodrošina, ka šiem datiem ir jābūt. Jā, tā kā lūdzu, ņemiet vērā, varbūt es ieteiktu vēlreiz attiecībā šo kritēriju, izlasiet tos nosacījumus, kas ir kritērija metodikā, un tur tad jūs sapratīsiet tiešām, cik būtiski ir ne tikai būt tā kā finansiāli veiksmīgam uzņēmumam, cik būtiski arī jums uz šo projektu izsniegšanas brīdi ir nodrošināt visu informāciju par saviem saistītiem uzņēmumiem. Nu, lūk, un trešais tāds aspekts, kuru gribu vērst uzmanību par situāciju, ja, nu, gadījumā, nu, jūs tagad ir noslēdzies finanšu gads, nu, piemēram, 22. Un nav veicies tik labi, kā jums ir gribētos, un aprēķinot šos finanšu rādītājus, tomēr saskatāmas, nu, pazīmes, tad, kas jums ir jādara, tad jums jau uz projektu iesniegšanas brīdi ir jāsagatavo, un, nu, pie nosacījuma, ka tik tiešām tā finanšu situācija ir uzlabojusies, tad jums uz projektu iesniegšanas brīdi ir jāsagatavo operatīvais finanšu pārskats, jā, tad no tad iepriekšējā finanšu pārskata nobeiguma brīža līdz brīdim, kad jūs iesniedzat mums projektu, tad ir nosacījums, ka šis operatīvais finanšu pārskats nav vecāk par vienu mēnesi, un šo operatīvā finanšu pārskatu ir jāapstiprina zvērinātam revidentam, un tad jūs to, nu, ņemiet vērā, kad, ja jūs tagad jau jūta, ka tik tiešām varētu būt problēma ar kādu no grūtībās nonākušu uzņēmu pazīmu izpildi, tad pievērsiet šim faktam jau uzmanību un principā jau vajadzētu nodrošināt šī operatīvā finanšu pārskata sagatavošanu. Savukārt, ja jums kādam no grupas uzņēmumiem varbūt, nu, individuāli, nav tik labi veicies ar finansēm un kādam no saistītās uzņēmuma grupas uzņēmumiem, aprēķinot šos rādītājus, ir saskatāms grūtībās nonākušo grupas uzņēmuma pazīmes, bet ņemot vērā, ka saistītā uzņēmuma grupā mēs skaitīsim kopā visu to, visas grupas rādītājus, ja? Un rezultātā šī saistītās uzņēmuma grupas finanšu rādītāji būs ļoti labi, tad, protams, nevajag šāds operatīvais finanšu pārskats par saistīto uzņēmumu, jums jau nav jāgatavo. Šis operatīvais finanšu pārskats ir nepieciešams situācija, jums pašam, kad atbalsta pretendentam, ir, nu, kā teikt, konstatējama šīs grūtībās nonākušā uzņēmuma pazīmes. Jā, un nākamais tāds papildus aspekts, par ko jau arī mani kolēģi minēja, kas arī ļoti svarīgs, kas izriet no šīs valsts atbalsta regulas 651, ir šī stimulējošā ietekme. Jā, kā jau jūs, es domāju, ka jūs noteikti to visu ziniet, kad jūs nedrīkstat uzsākt tad darbības, jūs nedrīkstat slēgt nekādas līgumus pirms jūs esat iesnieguši mums projektu. Tad, un kas tad ir šis darbu sākums? Tad šis darbu sākums ir ar ieguldījumu saistītu būvdarbu sākums vai pirmā juridiski saistošā apņemšanās tad šos darbus uzsākt. Vienkāršoti sakot, varbūt es jau iešu pie nākamā slaida, kur man ir tā praktiski uzrakstīts, kas tad jums ir jāievēro. Praktiski, ko tas nozīmē, kad jūs drīkstat veikt šos sagatavošanās darbus, ja? Tad jūs plānojiet iesniegt mums projektu varbūt jūlija beigās, augusta sākumā, tad jūs varat veikt šos sagatavošanās darbus. Jūs drīkstat izsludināt iepirkumu, bet jūs nedrīkstat slēgt līgumu ar, nu, kas jums tur būs, preču piegādātā vai būvdarbu veicēju, ja? Tad to lūdzu atceraties.
Jā, kad līgumus jūs drīkstēsiet slēgt tikai pēc tam, kad projekts būs iesniegts aģentūrā. Bet šajā atbalsta programmā, protams, ir šis izņēmums, ka līgums, kas saistīts ar būvprojektu izstrādi, ar autoru uzraudzību, jūs drīkstas noslēgt arī pirms projekta iesniegšanas, jo šīm izmaksām jums vairs nebūs šī stingrā 6-5-1 regula, kas prasa šo stimulējošo ietekmi, bet šīm izmaksām jau ir paredzēts de minimis atbalsts, un šis atbalsts savā ziņā ir tāds vienkāršāks, viņam nav tik stingras prasības, un arī šī de minimis regula neparedz stimulējošo ietekmi. Un vēl vērš uzmanību, ka nav pieļaujama situācija, ka izmaksas, kas radušās pirms projekta iesnieguma iesniegšanas, jūs varbūt pasteidzaties, jums tomēr esat veikuši, nu, piemēram, tad iepirkuma būvdarbiem un noslēguši līgumu, un tad sakiet, nu tad ok, labi, tad to būvniecību mēs teiksim no saviem līdzekļiem, bet tā nedrīkst, tad izmaksas radušās pēc projekta iesniegšanas iesniegšanas tā paša līguma ietveros, viņām tiek piešķirts komercdarbības atbalsts. Līdz ar to, nu, ja mēs saņemsim šādu projektu iesniegumu un redzēsim, ka tomēr jūs jau līgumu, piemēram, par būvdarbiem esiet noslēguši, un kaut arī teiksiet, nē, mēs to darīsim pa saviem līdzekļiem, nē, tad šajā gadījumā kopīgā šī stimulējušā ietekme attiecībā uz projektu neizpildās, un diemžēl projekts būs noraidāms. Bet vēl ir tāda nianse par šo saistību uzņemšanos līguma slēgšanu, kā principā ir tāda iespēja arī, piemēram, par būvdarbiem līguma noslēgt pirms projekta iesnieguma iesniegšanas aģentūrā, bet tad šajā līgumā ir jāparedz skaidrs nosacījums atrunā, piemēram, ka šis līgums stāsies spēkā pēc projekta iesnieguma iesniegšanas aģentūrā. Tā kā tāda iespēja arī pastāv. Labi, tā, un tad es plūstoši pārēju pie de minimis atbalsta nosacījumiem. Jā, jūs šajā atbalsta programmā tad arī šādu atbalstu ir iespējams saņemt izmaksām būvprojektu izstrādē un arī īstenībā ne tikai būvprojekta izstrādē, arī ļoti svarīgas izmaksas būs de minimis jums šie sabiedrības informēšanas un izglītošanas pasākumi. Jā, ņemiet vērā, ka šīs izmaksas jums arī būs kā de minimis izmaksas. Nu, lūk, un attiecībā uz de minimis, tad, ja jūs pretendējat uz šo de minimis atbalstu, jo teoretiski ir iespēja arī šīs izmaksas pašiem tā kā finansēt, tad jums būs jāiesniedz caur savu VD sistēmu vēdlapu par de minimis atbalstu. Varbūt jūs jau kāds to esiet darījuši, tas nav sarežģīti, tad jūs VD sistēmā ir tāda saite uz de minimis sistēmu. Šajā vēdlapā tad jums atkal būs jānorāda savi saistītie uzņēmumi. De minimis kontekstā tad visu to finansējumu kopumā, kā mēs vērtējam, tiek skatīts viena vienota uzņēmuma kontekstā, līdz ar to aizpildot šo savu de minimis vēdlapu, ja tad jums būs jānorāda savi saistītie uzņēmumi, kuri darbojas Latvijā. Tikai Latvijā, tāpēc, ka de minimis šie sliekšņi komisija ir tā kā rēķinājusies, ka šos de minimis PML finansējumu ir atvēlēts tikai šiem grupas uzņēmumiem, kas darbojas Latvijā. Ja, tā kā arī šeit ir ļoti būtiski noteikti jums pareizi savu saistītos uzņēmumus, un tā vienkāršot sakot, tad visi uzņēmumi, kur jums ir dalība, sākot no 50 un tālāk, kur kas jums pieder, sākot no 50%, ir visi saistīti uzņēmumi. Nu, lūk. Un tas būtiskākais de minimis nosacījums ir, ka mēs pārbaudīsim, vai jūs jau tad 3 kalendārajos gados kopā ar to, ko jūs gribat saņemt mūsu programmā, neesat iztērējuši 300 tūkstošus. Tad, ja jūs esat uzņēmums, kurš ļoti aktīvi tā kā jau šos de minimis atbalstu izmanto citās atbalsta programmās, jā, tad esiet uzmanīgi, jo de minimis atbalsts ir tāds atbalsts, kuram tie nosacījumi ir vienkārši, nu, kā jūs paši redzēt, tur nevajag mēs stimulējušo ietekmi, ne tur mēs vērtēsim arī, nu, ja tikai būtu de minimis atbalsts grūtības nonākuši uzņēmuma pazīmes, bet ir šī summas ierobežojumi, šie 300 tūkstoši 3 gadu laikā. Un kā jau es minēju, tad ne tikai mēs skatīsimies, cik tad jūs konkrēti iepriekš jau esiet saņēmuši, bet cik tad visa jūsu šī saistīta uzņēmuma grupa Latvijā, tas saucamais viens vienotais uzņēmums, ir saņēmis. Tad, nu, piemēram, uz atbalsta piešķiršanas brīdi mēs redzēsim, ka citās atbalsta programmās jūs jau
kādus tur, nu, 200 jūs kopā ar saviem saistītiem uzņēmumiem jau kāds 200 tūkstoši esat iztērējuši, tad mēs, nu, ok, piefiksēsim, jums ir palikuši 100 tūkstoši, nu, tad tā, attiecīgi jums būtu jāiekļaujas konkrēti šajā summā, tad jūs drīkstat pieprasīt šo deminimis atbalstu tādā apmērā, kāds jums ir atlikums. Nu, un papildus deminimis nosacījumiem ir arī ierobežojumi uz nozarēm, uz darbībām, nu, piemēram, kad jūs tagad nedrīkst sniegt atbalstu deminimis tur tieši tādā eksporta tiešām darbībām uz trešām pasaules valstīm, bet, nu, jebkurā gadījumā ar šīm prasībām attiecībā uz nozarēm un uz izslēdzošajām darbībām var iepazīties gan MK noteikumos, gan arī, protams, regulā. Līdz ar to es tos neiztirzāšu atsevišķi. Nu, lūk, manuprāt, ka no manas puses es tā ātri pārskrēju un ieskicēju tās svarīgākās lietas, bet aicinājums, protams, ja jums rodas jautājumi par to, kā pareizi noteikt savu saistīto uzņēmumu grupu, droši kontaktēties ar mums. Ja jums rodas kaut kādas šaubas par to, vai jūs uzņēmums ir vai nav grūtībās nonācis, tad arī aicinu tiešām sazināties, lai būtu pēc iespējas veiksmīgāka šī projekta apstiprināšana un arī īstenošana. Paldies jums par uzmanību. Paldies, Cindī. Es vēlējos vienīgi pieprecizēt, ka atbilstoši mūsu ministra kabineta noteikumiem 2221 ir tā, ka būvprojekts ir tikai vienīgā darbība būvprojekta izstrāde, kas var būt uzsākta darbība pirms. Autoru uzraudzība, būvuzraudzība, tas nebūs. Jā, vienkārši tad visi to arī ņem vērā. Un tālāk, okay. tad vēl vien piebildīt, neturiet sveci zem pūra un droši rakstiet jautājumus arī čatā, bet, nu, var arī turēt līdz tiem jautājumu sadaļas brīžiem šos jautājumus, bet droši arī tur. Un tālāk tad Laura mums pastāstīs par izmaksu un ieguvumu analīzi. Kā tad tā ir jāizpilda un jāiesniedz? Paldies! Jā, labdien visiem, esmu Laura Ausmane. Bet varbūt pakomentējot Zanas teikto, vai tiešām ir pieeja visiem čatam, jo tur nav neviena jautājuma un tas ir aizdomīgi. Tā kā varbūt šo var pārbaudīt. Tā, bet tātad par projektu izmaksu un ieguvumu analīzi es jums pastāstīšu, tāpēc, ka tā ir obligāta visiem projektiem, kas šeit pieteiksies, un tā ir konkrēta forma, konkrēta nosacījuma, un mēs to vērtēsim. Tas nav tikai dokuments, tas nav tikai nosaukums, tas tiešām ir dokuments, kas jums ir šajā projektā ļoti svarīgs, jo tas jums noteiks, cik liels finansējums arī būs pieejams. Bet tātad iesim secīgi. Vispirms, kas vispār nosaka izmaksu analīzes nepieciešamību, tātad ir horizontāla noteikuma, kas nosaka, ka projektos, kuros ir iespējami ieņēmumi, ir šī izmaksu ieguma analīze nepieciešama. Papildus to nosaka arī šīs atlases jūsu SAM ministru kabineta noteikumi. Un tālāk ir minēta jau vadlīnijas par to, kā izmaksu un ieguma analīze izstrādā. Tas vairāk kā palīdzīgs dokuments, lai tiešām varbūt nekļūdītos kādos aspektos. Ir vadlīnijas 14-20 gada periodam, kurš ir jau beidzies, tomēr viņas ir ļoti pamatīgi izstrādātas un ir izmantojums un noderīgas arī joprojām ikvienai izmaksu ieguma analīzē. Tad ir izstrādāts arī jaunas vadlīnijas, bet tās ietver tikai ekonomiskās analīzes nosacījumus, bet arī tur var ieskatīties un iespējams iegūt noderīgas padomas, kādus ņemt vērā ekonomiskās analīzes izstrādē. Kā pēdējo ir ielikta komisijas regula 651. Šajā dokumentā varbūt nav tik konkrēti nekas tāds par izmaksu ieguma analīzi, bet tomēr jau ko kolēģi stāstīja, tieši šī regula uzliek jums pienākumu pamatot, kāpēc jums vispār šis projekts ir nepieciešams, kāpēc jūs nevarat varbūt paši darboties, pamatot to tirgus nepilnību, un tur ir konkrēti norādīti tie punkti, kāpēc. Un savukārt to, ko jūs norādīsiet atkritumu tai pārstrādes ziņojumā, tas īstenībā ir kā jau daļa
izmaksu ieguma analīzē, jo mēs varēsim tos datus, kas tur ir prognozes prieņēmiem, piemēram, par apjomiem, tie visi ir jāiekļauj arī un jāintegrē izmaksu ieguma analīzē. Varbūt tas dokuments, kas ir tas atkrituma pārstrādes, precīzi nepateikšu, šajā dokumentā jums būs varbūt sīkāk, un tad vienkārši galvenais skaitļi būs tie, kas mums ir vajadzīgi izmaksu ieguma analīzē. Tālāk, tad pati būtība. Varbūt pateikšu, jā, izmaksu un ieguma analīze, saīsināta, viņa ļoti bieži tiek sauktu par IIA, vēl iespējams jūs varētu dzirdēt CBA, jo CBA ir angliskais cost benefit analysis apzīmējums, bet tātad izmaksu un ieguma analīze, tā ir tāda metode, kā mēs varam novērtēt, vai projekts ir atbalstāms no Eiropas fondu līdzekļiem. Šajā dokumentā ir trīs galvenās sadaļas, par tām ir arī tajos pirmajos horizontālajos ministra kabineta noteikumos 408. Tātad ir finanšu analīze, ekonomiskā analīze un riska un jūtīguma analīze. Jūsu atbalsta programmas autors ir izvērtējis un neprasījums aizpildīt riska un jūtīguma analīzi, tādējādi jums ir tikai divas sadaļas – finanšu un ekonomiskā analīze. Un tātad finanšu analīzes galvenais mērķis mums ir noteikt, vai projekts sevi atpelna, un atšķirībā no tādiem varbūt uzņēmējiem pierastiem variantiem mūsu gadījumā mēs nevaram atbalstīt projekts, kas paši var nopelnīt naudu tā, lai pilnībā atpelnīt ieguldījumus. Tādējādi mums ir tieši pretēji, vispirms mums ir arī jāredz, ka jūs paši varbūt nevarētu veikt. Savukārt tas, kāpēc mēs vispār tad atļaujam šo projektu, ir tāpēc, ka labums sabiedrībai ir. Jo parasti jau uzņēmēji nedara to, kas viņiem nav izdevīgi arī finansiāli. Tā kā mēs vēlamies veikt tos iegūmus, lai būtu sabiedrībai, tādēļ mums vienlaikus ir šie abi divi aspekti. Savukārt, ja mēs tomēr kaut ko, kādu ieņēmumu ir un kaut ko veicam, nu, tad mums ir nedaudz mazāka atbalsta likme, tas nekas. Tomēr nevarētu būt tā, ka mēs tiešām nopelnam vēl. Un tādā gadījumā tas ir vienkārši biznesa projekts, nekādu tirgus nepilnību nav, tad komersantiem jāstrādā pašiem. Finanšu analīzes dati, kas mums būs, bet tālāk es sīkāk jau pa katru lapu nedaudz ieskicēšu, bet tātad finanšu analīzes dati mums aizvedīs pie tā, ka mēs noteiksim, kāda ir tieši nepieciešamā līdzfinansējuma likme. Un tātā, ja būs ieņēmumi kādi, tad samazināsies šie atbalsta likmi, kas ir jums pieejamas maksimālās likmes. Savukārt, visi tie aprēķini notiek, ir tāda diskontētā naudas plūsma, kurā mēs visus nākotnes ieņēmumus pārvēršam šodienas datos, tāpēc tas arī nav, nu, un tas ir arī aprēķins, tas nav tā tiešā veidā, nevar tā summēt 10 000 šodien, nav tie paši, piemēram, 10 000 nākamajā gadā. Un projekta dzīvotspēja ir arī viena izklāja lapa, kurā mēs vēlamies redzēt, ka jūs paši saprotat, ja gadījumā jums ir, piemēram, jāliek kādi papildus ieguldījumi, ka jūs to esat apzināties un norādat šos papildus ieguldījumus, lai naudas plūsma būtu nula, lai jums nebūtu situācija, ka jūs nav vienkārši naudas darbības turpināšanai un jūs neesat par to pat iedomājušies, ka jums ir vajadzīgi kādi papildus ieguldījumi. Tā. Un ekonomiskā analīze, tātad tas būtu tas, ko tiešām mēs tad gribam redzēt, ka, lai mūsu aprēķins parāda, ka no jūsu projekta ir labums sabiedrībai kā tādai. Tātad šie ekonomiskie ieguvumi, varbūt citreiz liekas, kas tas ir, nu, piemēram, tas emisiju samazinājums, bet to visu var izteikt naudā, un tas ir jāizsaka naudā, un jums pat tas ir tā kā tiešām jāparāda, ka labums sabiedrībā ir, lai gan jūs ieguldat, varbūt nav ļoti peļņu nesoši. Un tur ir trīs rādītāji, kuriem ir jābūt jāizpildās, viņi ir arī norādīti ministra kabineta noteikumos, bet faktiski visi trīs rādītāji ir cieši saistīti, jo ja izpildās viens, tad izpildīsies arī visi pārējie. Tā, es droši vien tālāk mazliet cīkāk arī par to, ka tikšu līdz īstai izklāja lapai. Tātad, lai atvieglotu darbu, ir sagatavots izmaksu un ieguma analīzes modelis. Viņš ir tāds, tādā vienkāršotā formā. Savukārt, ja piemēram jūs ir vajadzīgs kaut kādi papildus vēl tur lapas, izklāja lapas,
tad tur ir tāda pieņēmuma lapa, kuru var papildināt pēc vajadzības, visu no, iekļaujot tajā. Mūsu interesēs ir tas, ka dati ir pamatoti un tiešām, ja jums ir nepieciešams kādi papildus aprēķini, vai arī tiešām varbūt jums liekas, ka nav nepieciešams savukārt, mēs nevarēsim saprast, no kurienes jūs ir radušies dati citās izklājlapās, mēs tad jums lūksim tos pieņēmumus datu pamatojumu iekļaut. Tas, ko mēs neprasīsim, piemēram, tā kā jau kolēģi stāstīja, viņi pārbaudīs un pārliecināsies, vai izmaksu apmērs ir pamatots. Mēs paskatīsimies, lai izmaksu ieguma analīzes norādītie dati sakrīt arī ar citur izmaksu, ne, bet projektu iesniegumā norādītiem datiem. Tātad izklāja lapas kopumā ir 13, viena ievad lapa par projektu vienkārši nosaukums un nedaudz tādu pamatdati, tad būs divas ļoti svarīgas izklāja lapas, jo tās ir jūsu izmaksas. Un tālāk visas nākamās izklāja lapas tos kādus datus, piemēram, finanšu rādītājus un šos te sociāli-ekonomiskos analīzes rādītājus un arī parādīs, kāds būs jūsu finansējums. Tad esam ieviesuši arī vienu kontrolas lapu, kurā mēs sagaidām, ka viss ir kārtībā, un pieņēmumu lapu, tātad, kuru jūs brīvi varēsiet papildināt un mainīt un precizēt. Mēs īstenībā sagaidām, ka no pieņēmumu lapas rezultāti tiks ar tādiem formulām sasaistīti visās pārējās lapās, kur tas ir vajadzīgs. Un visā modelī cauri ir tāds oranžīgs apzīmējums, tās ir šūnas, kurās jums ir jāievada dati. Pārējās baltajās datus nevarēs ievadīt, izņemot pieņēmumu lapu. Tā, vēl es varbūt pateikšu tā vispārīgi, oranžās šūnas ir varbūt pat vairāk nekā jums būs vajadzīgs, jo mēs jau esam konkrētās vietās datus savadījušas, vai arī tajā varētu būt gadījumi, kad jums tur nekas nav jāmaina, jo viss nosacījumi izpildās. Nu, piemēram, šī, mēs esam pārgājuši pie pirmās izklāja lapas un jau ir dažas lietas zināmas. Visi iesniedzēji būs komersanti un mēs zinām atbalsta mērķi un zinām dzīves ciklu ilgumu, piemēram, 10 gadi, jo tas ir noteikts jau ministru kabineta noteikumos jūsu. Bet jums ir jāievada šeit četras lietas. Iesniedzējs, nosaukums un tad uzsākšanas datums, iesniegšanas datums. Jo īstenībā es ieteiktu padomāt par to projektu uzsākšanas datumu. Jau kolēģi minēja, ka tā jūsu projekta apstiprināšana varētu būt tikai nākošu gadu, tāpēc iespējams jums tas pirmais investīcija gads tiešām arī ir jāuzrada nākošais gads. Ja tomēr ir šie projektēšanas izdevumi, varbūt kurus jūs tad apmaksāsiet un varbūt jūs cerat viņus arī paspēt jau uzreiz kādu finansējumu saņemt no Eiropas fondiem, piemēram, šogad, jā, tad jūs varat likt šo gadu, bet varat droši vien reālāk domājot, tas ir tikai nākamais gads. Tālāk. Jā, nākamās divas izklāja lapas ir investīciju lapas. Lai jūs nemulsina, ka šeit ir tādi interesanti numuri, piemēram, šeit ir šajā izklāja lapā ir tikai 10. Numurs, bet pozīcijas ir noteikts centralizētas, teiksim, visos projektu iesniegumos ir vienādas tās izmaksu pozīcijas un tādējādi jūs nepievērsiet uzmanību, ka tie numuri nav secīgi, jums pat tur nav iespējas labot, bet tas ir tīri sasaisti ar citiem pielikumiem, piemēram, projekta budžeta kopsavilkumā arī ir izmaksas tur 6., 7., 10. Pozīcijā, kādas jau tad nu ir. Šajā gadījumā tātad 1.1a lapā norādam tās izmaksas, kas nav saistītas ar komercdarbības atbalstu, un tās ir tātad tikai obligātās publicitātes izmaksas. Nākamā lapa, tātad tā ir tā pamata lapa, kurā jums ir jādarbojas un jānorāda investīcijas sadalījumā pa gadiem. Tātad pati pirmā un jūsu samā ļoti svarīga aile ir šī te maksimālā Eiropas Savienības fondu līdzfinansējuma likme. Šajā gadījumā standarta modelī ir 75 kā likme vairākās pozīcijās un dažās 100. 75, kā jūs dzirdējāt, ir likme mazajiem uzņēmumiem, un tādējādi šeit oranžās pašā labajā stūrītī būs izvēle, un ja gadījumā jūs piesakaties un esat lielais vai vidējais komersants, tad jums šajā konkrētajā pozīcijā ir jāizvēlas atbilstošā likme. 65
vai 55. Un arī attiecībā uz projektēšanu un publicitāti, kas ir šī pārējā publicitāte, sabiedrības informēšana, jums ir vajadzīgs arī pašiem saprast, vai jums ir pieejams de minimis atbalsts vai nē. Jo, ja gadījumā jums to de minimis atbalsta slieksnis ir iztērēts jau, tad jūs ir jānorāda nulle. Tas nozīmē nulle. Šajā gadījumā nozīmēs, ka kohēzijas fonda atbalsta jūs nevarat saņemt šai pozīcijai. Jums ir tas jāfinansē pašiem. Bet, droši vien standarta gadījumā mums ir 100%, ja mēs pieņemam, ka tās izmaksas nav tomēr tās vislielākās, ka jūs varētu iekļauties tajos 300 tūkstošos iespējams. Tā, pārējās izmaksas mēs norādām attiecināmo izmaksu ailē pa katru gadu. Šeit ir, tā kā varētu teikt, lielās izmaksu pozīcijas, iespējams, jūs pievienosiet kādā citā pielikumā jau vēl detalizētāk sadalīts. Mēs šeit esam ielikuši tiešām pašas lielās izmaksu pozīcijas. Un tas, ko mēs varēsim pēc tam pastīties, mēs nezināsim pa gadiem, kā jūs ir to zinat jūs. Savukārt sadalījums pa gadiem ir tas, kas tiešām arī ietekmē izmaksu un ieguma analīzes rezultātus, gan finanšu, gan ekonomiskās analīzes rezultātus. Tādējādi arī sadalījumā pa gadiem tomēr domājiet un sadalēt tā, kā jūs tiešām arī prognozējat. Jums ir diezgan garš iespējamais projektu īstenošanas laiks, un tad lieciet arī tajos gados, kuros jūs plānojat veikt. Ir arī šeit sagatavē ārpus projekta izmaksas un pat vēl norāda par PVN, tomēr parunājot ar kolēģiem, es saprotu, ka standarta gadījumā jums šis sadaļa nebūs aizpildīta, jo tomēr visas izmaksas, kas ir saistītas ar pašu projekta darbību, jums ir jāiekļauj attiecināmajās izmaksās. Un ārpus projekta, piemēram, būs sadārdzinājums, bet tas arī jums nebūs šobrīd, viņš vienkārši nebūs zināms. Tā kā, es domāju, ka jums tur nebūs nekādu ierakstu ārpus projekta izmaksu ailē. Tālāk ir jānorāda izmaksas situācijā bez projekta. Tad jums pašiem ir jāsaprot, vai jums vispār šajās, ja nebūtu šis projekts, vai vispār jums būtu kādas izmaksas vai ieņēmumi. Ir pat iespējams, ka šie lapa paliek tad tukša. Ja nekas nebūtu, ja jūs neko nedarītu un nekādas izmaksas nav radušās jau šobrīd, tad šī izklāja lapa ir tukša. Bet tad es varbūt arī pāriešu tad uz nākamo, jo abas lapas ir ļoti saistītas. Viena parāda to situāciju bez projekta, ja projekta naudas nav. Otra parāda tieši šo situāciju, kad mēs varam saņemt projekta finansējumu. Un tas, ko mēs šeit rādam, tie ir ieņēmumi. Ieņēmumi, mēs norādam ieņēmumu pozīcijas nosaukumu paši. Standartā tur būs vārds ieņēmumi. Mēs norādām ar tādu pozīciju, kā mums viņu nepieciešams nosaukt. Un tādā gadījumā tieši tā pati pozīcija ielasīsies otrajā izklājlapā. Un ieņēmu pozīcijas mēs visus norādām kā pozitīvus skaitļus. Savukārt izdevumus mēs norādām kā negatīvus skaitļus. Ja viņš tiks norādīts izdevuma pozīcija kā pozitīvs skaitlis, jums būs nedaudz atšķirīgs krāsojums, un jūs pamanīsiet, ka tā varētu būt kļūda, ka kaut kas varbūt nav pareizi. Es šeit piemērā liku nelielus skaitļus vienkārši, lai varbūt vieglāk uztvert, bet jūs liekat to skaitļus tiešām, kādas jums ir prognozes. Bet, piemēram, ieņēma no otrreizējo izdevēju pārdošanas, mēs noteikti gribēsim zināt, kas to veido. Es paredzu, ka to mēs varbūt izlasīsim tajā atkritumu pārskatā, ja nē, tad mēs tomēr kādus lielumus gribēsim redzēt, kā jūs to aprēķinājāt, kādas prognozes lietojāt, ko jūs tur likāt. Un tāpat arī darbības izmaksās, ja jūs ieliekat kādu skaitli, mēs vēlēsimies pārliecināties, kā tad jūs to skaitli, kas veido to skaitli. Mēs, protams, nevaram zināt visus jūsu skaitļus, bet vienlaikus mēs gribētu tomēr izlasīt aptuveni, kādi jums ir pieņēmumi, kādēļ jūs liekat šo skaitļus. Un tālāk vēl svarīgi šajā lapā ir jānorāda būs projekta atlikusī vērtība. Man, diemžēl, te nav iekupēsies tā šūna. Tātad šeit jums ir 10 gadu periods un 10. Pašā pēdējā šūnā, tajā 4.1 pretī ailītē pret 10. Gadu ir jānorāda atlikusī vērtība.
tur ir tā kā divas standarta tādas metodes, nu, piemēram, ja jums ir tie ieņēmumi nākotnē arī prognozēti vēl pēc tiem 10 gadiem ar šo pašu iekārtu, nu, tad tur ir tāda terminēto ienākumu metodi, kas varbūt ir sarežģītāk, bet to mēs varam arī izstāstīt, ja kādu reizi tas būs tiešām konkrēts jautājums, bet otrs veids ir tā pamatlīdzekļa atlikusī vērtība. Iespējams, jums tur jau īsnībā tās iekārta varbūt tik ilgi arī nekalpo vēl pēc tiem 10 gadiem. Tad ejam tālāk. Nākamā lapa ir finansiālā ilgspēja. Kā jau es minēju, mēs šeit sagaidām, ka mēs redzēsim tos avotus, kas finansē gadījumu ar projektu. Mums ir Eiropas finansējums un ir, jums jāieliek sava daļa. Iespējams, jums ņemsiet kādu aizņēmumu savas daļas finansēšanai vai arī tad būs tā aizņēmuma atmaksa jāplāno. Šajās oranžajās ailītēs ir jums iespēja kaut ko mainīt. Es ar nolūku atstāju šo te sarkano, jo tas mums parāda to, ka mums naudas nepietiks. Tā kā mums būs ieņēmumi, mums būs izdevumi, bet naudas nepietiks, tāpēc ir jāieplāno kāds finansējums, kas to seks. Bet tas ir tiešām izdomātais piemērs, un jums ir jānovērš, lai jums šāds sarkans paziņojums neprādas. Tālāk nonākam pie piektās izklāja lapas. Nu, šī ir ļoti svarīga izklāja lapa, vienlaikus šī ir arī ļoti grūta aizpildāma lapa, jo mēs sagaidām, ka jūs mums norādīsiet, kāda tad ir šie sociāli-ekonomiskie ieguvumi, un jūs viņu sākat norādīt jau tad tikai pēc projekta. Visticamāk, jums viņi neradīsies, kamēr jums šī iekārta nebūs uzstādīta, rūpnīca nebūs uzbūvēta. Tādējādi tur ir jāsaprot, kāds ir tas labums sabiedrībai no jūsu projekta īstenošanas. Problēma ir tā, ka šos ieguvums varbūt ir grūtāk saprast, kas tad ir tas ieguvums tai sabiedrībai. Mūsu izmaksu ieguma analīzes modelim ir pievienots tāds neliels apraksts, ko tur varētu iekļaut. Ir minēti tie potenciālie iespējami ieguvumi, piemēram, samazināt ietekmi uz vidi, tur emisiju, sega emisiju samazinājums, bet tiemžēl tur nav parādīts, kā tieši aprēķinā. Tas ir atbildīgās iestādes, tā kā uzdevums par šiem ieguvumiem vairāk izskaidrot visiem projektu iesniedzējiem. Nu, cerams, jūs tiksiet galā. Un tālāk mums ir finanšu ieguvumi. Tie mums faktiski viņi ielasās jau no aprēķiniem. Bet tur ir vēl, es aiztaisīju šobrīd šūnas ciet, lai vienkārši varētu vienā slaidā parādīt, bet tur ir vēl iespēja ievadīt arī pašiem gan tos ieguvumus vairāk, gan visās pozīcijās ir iespējams ievadīt vairāk tās oranžās šūniņas. Ja. Tad zemāk, piektajās sailēs, ir jānorāda fiskālās korekcijas. Tas ir tāds, varbūt sarežģīti izklausās, bet jūsu gadījumā, jums būs izmaksas bez pievienotās vērtības nodokļa, tādējādi tas 5.3 jums noteikti nebūs jāaizpilda. Savukārt 5.1 un 5.2 tas ir darba devēja sociālās iemaksas, un tur gan var parēķināt, cik projekta izmaksās, kāda daļa no tā ir darba atalgojuma saistītās izmaksas, un kāds tur ir nodokļa apmērs, un tur varētu būt šis te korekcijas gan tieši uz investīciju izmaksām, gan arī visām darbības izmaksām vēlāk. Tās ir 5.1, 5.2 ailes. Un kad jūs visu būsiet aizpildījuši, jūs uzreiz 6. punktā redzēsiet, vai jūsu projektā ir pieņemama ekonomiskā ietekme uz sabiedrību. Tā. Es varbūt uzreiz aiziešu tālāk. Ja gadījumā jūs šajā piektajā lapā, tā es uzreiz aizlecu uz to kontrolas lapu, tad mēs esam sasaistījuši piektās izklāja lapas rezultātus ar šo kontrolas lapu. Un arī šajā kontrolas lapā vienkārši ar sarkanu iekrāsosies rinda, ka nav kārtībā. Bet jūs paši arī tajā piektā izklāja lapā apakšā varat to redzēt, ka nu, kāds ir tas tieši tas rezultāts. Bet viņam jābūt tātad virs 5. Tā bija 5. Izklāja lapa un tagad 6. 6. Izklāja lapa ir tāda, kura pati sarēķinās. Ir šeit daži oranži laukumiņi, tomēr parastā gadījumā mēs nesagaidām, ka jūs te kaut ko labosiet, jo
reālā finansiālā diskonta likme visiem projektiem ir 4%. Savukārt tie divi pieņēmumi, nu, tās ir vietas, kur varbūt jūs mainīsiet, nu, bet parastā gadījumā pietiek ar šo jau ievadīto skaitli, lai rezultāti sanāktu. Tas, ka tur ir num šajā paraugā, tas nekas, tas tikai liecina, ka te projekts ir diezgan slikts un neko mēs nevaram iegūt, nekāda laba likme mums nav. Bet, kā jau teicu, finanšu analīzē mums patiešām vajadzētu redzēt, ka projekts viens pats bez Eiropas Savienības nevar atpelnīties, ka viņš nav uzņēmējiem interesants. Nākamā uzreiz mēs izlaižam 7.8., jo jums tātad jūtīguma analīze netiek prasīta un nonākam pie tās 9. Lapas, kas arī automātiski aizpildīsies un parādīs jums, kāda jūs būs jūsu atbalsta likmes projektā. Šī lapa, kas ir, viņa saucas 9. Nu, tā kā finansēšanas plāns šeit saīsināti, tā ir tā pati, kas projekta iesniegumā finansēšanas plāns, šis rezultāts, kad cik ir kohēzijas fonds, un cik ir privātais attiecināmās izmaksas, kuras jūs redzat paši. Tādējādi nu, vienmēr mēs to paskatīsimies, kā jums ir pie projekta iesnieguma, un arī jums būtu jāizmanto šī izmaksas ieguma analīze, kā tāds rīks, kas tiešām jums pateiks, cik tad jums precīzi ir jābūt finansējumam. Šeit Roraņģi ir kohēzijas fonds iezīmēts, bet tas jau ir aizpildīts, sālīti ir jau izvēlēta pareizi, savukārt pieejamais Eiropas Savienības fondu finansējums, kas ir otra oranžā iekrāsotā lapa, ir tāda, kura standarta gadījumā jums nav jāaizpilda, jo jums jau nav zināms un nekāds iezīmēts finansējums, bet, nu, piemēram, es nezinu, varbūt jūs iesniegsiet projektu un jums kaut ko tur palūks pārēķināt, tad jūs nevarēsiet arī pretendēt uz lielāku finansējumu nekā sākumā pieteicāties. Tad iespējams jums šeit jau var būt kāds skaitlis jāievada. Un, jā, šis budžeta kopsavilkums arī būtībā viņš uzrādās automātiski. Un šeit standartā ir ieliktas pievienotās vērtības likmes. Nu, ja jūsu projektā, saprotu, tās varētu nebūt, tad vienkārši izdzēšam šo aili, ja jūsu projektā vispār nav attiecinājumās izmaksās iekļautas pievienotās vērtības nodokļa kādas izmaksas. Bet teiksim, šī pati aile, viņa neietekmē tos rādītājus. Tā kā, nu, šis tad ir tāds tehnisks, ko varbūt paskatāties, lai vienmēr sakrīt arī šis budžeta kopsavilkums lielajās pozīcijās, lai ir tieši tāds pats, kā iesniegts projekta iesniegumā, jo tas detalizētāks viņš tur ir. Tā. Ceturtais pielikums, viņš ir kā 11. Izklāja lapa, un ceturtais pielikums ir tieši tā formiņa, kuru mums paredz šie horizontālie ministru kabineta noteikumi par Eiropas Savienības fondu līdzekļu, tiksim, izmantošanu. Un viņi paredz, ka šāds pielikums ir jāaizpilda, lai viņš nebūtu kā atsevišķs pielikums. Mēs viņu esam sasaistījuši ar izmaksu ieguma analīzi, iekļaujot jau tieši to formu, un viņi jau daļai ir aizpildīti ar formulām, sasaistot datus no visām izklājlapām. Tas, kas tātad nav aizpildīts, tās ir divas lielas, šobrīd viņa te tāda šaura, bet viņa var būt kā atsevišķs pielikums. Mēs viņu esam sasaistījuši ar izmaksu ieguma analīzi, iekļaujot jau tieši to formu, un viņa jau daļai ir aizpildīta ar formulām, sasaistot datus no visām izklājlapām. Tas, kas tātad nav aizpildīts, tās ir divas lielas, šobrīd viņa te tāda šaura, bet viņa var paplutināt, cik vien vajag, divas šūnas, kurās jums ir jāieraksta šie galvenie pieņēmumi, galvenie rezultāti, kā jau paredz šīs ailes virsraksts. Un, ja jums būs aizpildīta pieņēmuma lapa, tas ir ļoti labi. Tādā gadījumā varbūt jūs mazāk varēsiet šeit rakstīt, tomēr nu, šī sadaļa ir diezgan, pieļauj diezgan lielu informācijas apjomu, kas jums varētu tur būt jāiekļauj. Nu, ja jums tad nejūtat, ka nevarat iekļauties, nu, jūs arī vienmēr varat atsaukties uz citu atsevišķu pielikumu vai citu dokumentu. Piemēram, tās lietas, kas ir šajā atkrituma pārstrādes plānā, to jūs noteikti vienkārši atsaucaties, ka tas ir minēts tur, piemēram. Tā datu skaidrībai, bet nepārakstiet arī šeit. Tātad šajā lapā divas lapas noteikti, un šajā lapā būs arī tā vieta, kur ir, tiksim, aprēķins, kā to likmi aprēķina.
šeit ir tā kā divi veidi, bet to es dziļāk nestāstīšu. Nu, es ceru jūs, nu, tur jūs arī nav iespēju īstenībā neko labot. Tātad šī ir vienkārši kontrolas lapa un pieņēmuma lapa. Te standartā ir varbūt kaut kādi ieraksti, kaut kādas oranžas, baltas šūnas, bet nu šeit tiešām, kā jau teicu, jūs varat visā šūnās mainīt, kaut ko pielikt un sasaistīt ar pārējām izklāju lapām. Nu, tas īsumā viss, jo vienkārši, es domāju, to izmaksu ieguma analīzes modeli varbūt bija liederīgi izskatīt no tāda viedokļa, lai jūs saprastu, vai jūs to varat paši aizpildīt vai nē, vai jums ir vajadzīgs konsultants vai nē. No vienas puses šis tieši konkrētais modelis ir diezgan vienkāršot uztaisīts, no otras puses tur tomēr ir dati, kas varbūt uzņēmuma pašu cilvēkiem nu, uzreiz nav saprotami. Tā kā, nu, tāds neliels ieskats izmaksu ieguma analīzē. Līdzīgi kā kolēģi teica, ja ir jautājumi, tad lūdzu rakstiet. Droši vien jūs rakstat Zanai Ieglē, kas nodos tālāk mūsu nodaļas kolēģiem, un tad jau pa visiem atbildēsim, un atbildes pēc tam tiek publicētas tā, lai visiem pieejams, tāpēc, nu, individuāli, un arī cirreiz individuāli varbūt arī nevar uzreiz atbildēt, ir jāieskatās, teiksim, kā, nu, tā kā vienkārši jārakstiet Zanai jautājumus, un tad viņa nodos mums. Paldies! Paldies, Laura. Jā, tieši tā. Es gribēju piebilst to, ka viss šis, es gribētu teikt, super sarežģītais, bet tajā pašā laikā arī ļoti labi izstrādātais Excelis ir pieejams mūsu mājas lapā, turpat pie projekta pasākuma sadaļā, kā obligātais pielikums, tā kā pašiem jauns nekas nav jāveido, tur jau tiešām viss ir pamats pieejams. Un otrā svarīgā lieta ir tāda, ka iesniedzot savu projektu iesniegumu un ja izskatot kaut kas līdz galam vēl neiet kopā mūsu valsts atbalsta nodaļai, tad šis kritērijs ir precizējams. Tas nav tā, ka ja kaut kādas nu, neprecizitātes tiek identificētas pēc projekta iesniegšanas, ka uzreiz mēs noraidām projektu. Tā tad ir iespēja vēl arī veikt pēc tam precizējumus. Protams, tiecamies uz labāko, bet nu, tas tā drošības spilvens arī ir garantēts. Jā, un tālāk tad jau ķeramies pie horizontālā principa Vimpī, īsinātajā variantā. Paldies, Laura, vēlreiz, un tagad dod vārdu Inesei. Labdien, kolēģi! Esmu Inese Vilcāne, strādāju labklājības ministrijā un esmu atbildīga par horizontālā principa vienlīdzība, iekļaušana, nediskriminācija un pamatiesību ievērošanu un koordinēšanu Eiropas Savienības fondu programmās. Horizontālais princips ir svarīgs ikviena projekta ietvaros, un tas ir šī horizontālā principa ievērošana ir viens no priekšnosacījumiem, lai veidotu iekļaujošu un attīstītu sabiedrību. Šodienas prezentācijā pastāstīšu par praktiskiem piemēriem, kā šo horizontālo principu integrēt jūsu projektos. Horizontālais princips ir definēts Eiropas parlamentas kopējā fondu regulā, un fondu regulas arī reģionālās attīstības fonda, gan kohēzijas fonda regulās ir skaidri un nepārprotami definēta prasība es fondu ieguldījumiem ievērot horizontālo principu. Tas nozīmē, ka īstenojot horizontālā principa mērķus, īpaši jāņem vērā dzimumu līdztiesības aspekta integrēšana un piekļuvas iespējas personām ar invaliditāti. Kāda tad ir saistība atkritumu apsaimniekošanas nozarei un dzimumu līdztiesībai? Mēs no sava skatu punkta esam identificējuši galvenās šīs nevienlīdzības pazīmes, par kurām arī turpmāk stāstīšu un arī pastāstīšu, kā tās novērst. Bieži tiek pieņemts, ka atkritumu apsaimniekošanas nozare ir dzimumneitrāla, tomēr tā realitāte ir tāda, ka dzimumu nevienlīdzība
pastāv šīs nozares dažādos aspektos. Lai gan sievietes acīm redzami ir vairāk iesaistītas tādā neformālā līmenī, mājasaimniecību līmenī, taču pārstāvniecība oficiālā darbā šajā nozarē sieviešu dzimumam ir samērā zema. Šeit ir neliels pārskats par to, kas kā cik apgrozo nopelna atkrituma apsainiekošanas uzņēmumi, un šeit dati parāda to, ka tas ir viens no vislielāko summu valsts budžetā samaksājušajiem uzņēmumiem. Mēneša vidējā darba samaksa arī ir virs vidējā valstī, un arī vidējās darba samaksas pieaugums šajā nozarē pieaug visstraujāk, tātad par 24,8%, un šeit salīdzinājumam varu pateikt, ka skolotājiem šis pieaugums ir 12%, savukārt veselības aprūpes nozarē tie ir 10, 6,5, 6,9%, tātad krietni mazāks, un gribu piemetināt to, ka tieši skolotāji un veselības aprūpes darbinieki pārsvarā ir sievietes. Dati, kas raksturo dzimumu nevienlīdzību. Satraucoši ir tas, ka nozarē, kas ierindojas starp labi pelnošām nozarēm, sievietes ir ievērojami nepietiekami pārstāvētas. Kā rāda dati, vīrieši ieņem augstāka statusa amatus, jā, tātad tie rīkotāji direktori un uzņēmumu vadītāji, kas ir vairāk nekā divas reizes, vairāk nekā sievietes. Sieviešu pārstāvniecība vispār nozarē ir divreiz mazāka nekā vīriešu. Taču šī atšķirība nav tik izteikta zemāk atalgotās pozīcijās, tātad piemēram atkritumu šķirotāji ir daudz maz līdzīgā sastāvā. Un arī runājot par sieviešu un vīriešu darba samaksas atšķirībām šajā nozarē ir 7,3%, tātad vīriešiem ir augstākas algas. Tai pašā laikā valstī vidēji tie ir 17,1%. Šāds nevienlīdzīgs pārstāvniecības sastāvs turpina pastāvošo nevienlīdzību, jo sievietes biežāk tiek izslēgtas no vadošajiem amatiem, no lēmumu pieņemšanas nozarē un attiecīgi arī no augstākā atalgotiem amatiem. Šī vīriešu un sieviešu atlīdzības samaksas atšķirība, ko tā nozīmē? Tas nozīmē, ka sievietes ne tikai darba dzīves laikā saņem mazāku atlīdzību, bet tas ietekmē arī sieviešu pensiju, kas rada nevienlīdzību arī pensiju apmērā. Tas nozīmē, ka sievietes vecumā virs 65 gadiem ir vairāk pakļautas nabadzības riskam nekā sievietes. Eiropā vidēji sieviešu pensijas vecumā atlīdzības pensiju apmērs ir par 28,3% zemāks nekā sievietēm. Jā, turpinot par specifisko atbilstības kritēriju 3.12, tātad ir kritērijs nosaka minimālās prasības, ka ir jāparedz vismaz viena vispārīga darbība, kas attiecas uz komunikācijas un vizuālās identitātes pasākumiem, projekta vadības un īstenošanas personālu un sociāli atbildīgiem iepirkumiem. Taipat laikā projektā var būt iekļautas arī citas un vairāk vispārīgas darbības, kā arī specifiskas darbības, kas izriet no projekta satura un paredz vienlīdzības iekļaušanas un nediskriminācijas ievērošanu un efektīvi nodrošina attiecīgo projekta mērķu un horizontālā principa mērķu sasniegšanu.
Turpinājumā minēšu vispārīgo darbību piemērus. Tātad, kā jau teicu, vispārīgās darbības attiecas arī uz projekta vadības un īstenošanas personālu, un tātad projekta īstenošanā būtu, vadībā un īstenošanā būtu jāsekmē darba un ģimenes dzīves līdzsvars, tātad tas ir nepilns laiks, elastīgs darba laiks, iespēja sievietēm nodrošināt apstākļus tām sievietēm, kurām ir mazi bērni, un pieņemsim tā ir krūts barošana, sievietēm vai vīriešiem, kuri aprūpē tuviniekus. Tātad ir jāpiemēro šis elastīgais darbs, lai veicinātu nodarbināto labbūtību. Attiecībā uz projekta personāla atlasi tā ir jānodrošina bez jebkādas tiešas vai netiešas diskriminācijas. Un tieši šīs nozares kontekstā ir svarīgi veicināt mazāk pārstāvētā dzimuma piesaisti, ja? Arī personu ar invaliditāti un nediskriminēt arī pēc citām pazīmēm, kas ir etniskā izcelsme, vecums, reliģiskā pārliecība, seksuālā orientācija vai citi apstākļi. Un tas, ko arī minēju iepriekš par darba samaksas atšķirībām sievietēm un vīriešiem, tad tas ir mērķis, ko arī paredz jaunā direktīva, tātad šī vienlīdzīgā un caurspīdīgā darba samaksa, kas ir vienāda vīriešiem un sievietēm par līdzvērtīgu darbu. Attiecībā uz personāla atlase bez diskriminācijas. Tātad, redzot, zinot to, ka sievietes ir nepietiekami pārstāvētas šajā nozarē, tad ir ļoti svarīgi uzrunāt un iedrošināt sievietes pievienoties šai nozarei. Ja? Tātad šīs vispārīgās darbības ietvaros viens no būtiskākajiem momentiem tā ir tā personāla atlase. Šeit mēs redzam dažus piemērus no reāliem darba piedāvājumiem. Ir ļoti labi piemēri, piemēram, ZAO piedāvājums atkrituma vedējam. Tātad mēs redzam, ka ik viens kandidāts gan sievietei, gan vīrietim ir adresēts, ka uzņēmums nodrošina vienlīdzīgas iespējas, atbalsta dažādību iekļaujošu darba vidi un kandidātus vērtē balstoties uz kvalifikācijām un darba pieredzi. Ja? Šis ir ļoti, ļoti pozitīvs piemērs un attiecīgi mēs arī aicinātu šādu pieju īstenot arī jūsu projektu un uzņēmumu ietveros. Arī Eko Baltija ļoti arī saprotams un nediskriminējošs darba sludinājums, tātad tas ir eksperts vai eksperte, arī attēlā redzam gan sievieti, gan vīrieti, attiecīgi sieviete redzot šo darba sludinājumu sevi asociē ar darbu atkrituma apsaimniekošanas nozarē. Savukārt ne tik labs piemērs ir uzņēmumam Nikam, tātad būvgrožu atkritumu šķirošanas rūpnīcas vadītājs, ar, nu, jau tā kā skaidri norādīts, ka tas varētu būt vīrietis, un arī papētot prasības, kas attiecas uz šo darba vakanci, tomēr tā sajūta bija tāda, ka tās bija ļoti maskulīnas un diez vai sieviete asociē sevi ar tādām īpašībām, kādas tika prasītas, ja? Izlēmība un ātra reakcija un tādas, nu, teiksim, supervaronim raksturīgas iezīmes, es pat teiktu, ka tās nebija kvalifikācijas prasības, bet nu, tās drīzāk būtu kvalificējamas kā rakstura iezīmes. Tātad ir svarīgi iedrošināt un motivēt sievietes iesaistīties šajā nozarē.
Jā, vēl ir daži piemēri tātad par vispārīgajām darbībām. Tā ir, ir jāpārdomā komunikācijas aktivitātēs par valodu un vizuāliem tēliem, kas nediskriminē nevienu vai stereotipu veidošanos neveicina. Jā, par kādu no dzimumiem personām ar invaliditāti. Un šeit var izmantot arī ieteikumus diskriminācijas un stereotipus mazinošanai komunikācijai ar sabiedrību. Tātad tur būs daudz labi ieteikumi, un arī projekta tīmekļa vietā būtu jāizveido sadaļa viegli lasīt. Tas nozīmē ne tikai uzņēmuma mājaslapā, bet arī par projektu nelielu aprakstu. Tātad tie informācija vietējā valodā nodrošinās šo informācijas piekļūstamību plašākai sabiedrībai un iespēju uzzināt par Eiropas Savienības fondu ieguldījumiem. Informācija tīmeklī, tātad tas ir standarta prasības, vadlīnijas ir varam mājas lapā, tātad tie ir gan kontrasti, gan iespēja noklausīties rakstīto kontrasti, fonta izmērs palielinājums, un arī viegli lasīt, tātad ir iekļauts šajā piekļūstamības prasībās. Attiecībā uz specifiskajām darbībām. Tātad tās, ņemot vērā, ka pasākums ir klasificēts kā bez ietekmes uz horizontālo principu, bet jebkurā gadījumā, ja finansējums saņēmējs ir motivēts, ieinteresēts veidot iekļaujošāku sabiedrību un savam projektam piešķirt šo sociālo fokusu, ir iespējams arī piesaistīt, īstenot dažādas specifiskas darbības. Ja? Piemēram, tie ir konsultatīva rakstura pasākumi par personu ar invaliditāti vienlīdzīgu iespēju jautājumiem, dzimuma līdztiesības ekspertu konsultācijas attiecībā uz apmācību saturu, kā arī cilvēkiem ar invaliditāti ar dažāda veida funkcionāliem traucējumiem piekļūstami formāti. Šis visvairāk attiecas uz sabiedrību izglītojošiem pasākumiem, ja, kur šie specifisko darbību piemēri būtu ļoti iederīgi. Piemēram, attiecībā uz konsultācijām, ja, ar dzimuma līdztiesības ekspertiem. Kā jau minēju, tātad atkritumu apsainiekošanas nozare nav dzimuma neitrāla, to pamato arī dažādi pētījumi, kas pasaka, kāds ir apzinīgākā atkritumu šķirotāja profils, un tā ir sieviete. Vienlaikus ir sievietēm un vīriešiem ir atšķirīga izpratne par atkritumiem, tātad sievietes mājsaimniecības jomā dažādas pārtikas atkritumus var izmantot kā kompostu vai mēslojumu, tāpat laikā vīrieši to uzskata par vienkārši atkritumiem, savukārt to, kas sievietēm izskatās nevajadzīgs, piemēram, skrūves un kaut kādi dzelzīši, tad vīriešu acīs tam ir vērtība, jo viņi var to izmantot saimniecībā. Tātad tā izpratne ir atšķirīga. Arī zināšanas par atkritumu jautājumiem atšķiras atkarībā no dzimuma un vecuma, un apzinīgākā atkritumu šķirotāja profils to pamato. Un arī tas, ko iepriekš minēju par sieviešu līdzdalības trūkumu lēmumu pieņemšanas procesos, arī šis ir aspekts, kur sabiedrības izglītošanas programmās var iekļaut arī šo, lai laustu stereotipu par to, ka tā ir vīriešu nozare, ka atkritumu apsaimniekošana ir kaut kas netīrs. Un tādā veidā iedrošinot un motivējot sievietes iesaistīties šajā biznesā. Par izglītošanas pasākumu piekļūstamību pavisam īsi minēšu, kas tad ir šie piekļūstamie formāti. Tātad attiecībā uz
klātienes pasākumiem un attālinātajiem, tā ir tulkošana zīmju valodā, video materiāliem, tā ir subtitrēšana, reāllaika transkripcija arī attālinātiem pasākumiem. Braila druka varbūt būs nepieciešama cilvēkiem ar pilnīgu redzes zudumu. Indukcijas silpas būs piemērotas cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem. Un attiecībā uz drukas materiāliem būtu jāievēro, ka fons, kontrasts ir jāievēro. Un arī raidījumu un pasākumu ierakstīšana, teiksim, cilvēki, kuri nav varējuši izsekot, izsekot saturam, viņi var atbilstoši vēlreiz paskatīties un saprast un vēlreiz izanalizēt, kas tika teikts. Un attiecībā uz klātienes pasākumiem, tātad ļoti svarīgi ir pasākuma vietas piekļūstamība, un tas ir jāņem vērā arī organizējot šos izglītošanas pasākumus, ja nav, nu, ja nav iespējams iznomāt vai izmantot piekļūstamu vietu, tad ir jāpadomā par pacēlājumu pandusu nomu, lai arī cilvēki ritenkrēslos varētu piedalīties šajos pasākumos. To visu par to, vai ir nepieciešami šie piekļūstamības risinājumi, tātad organizējot pieteikšanos, ir jānoskaidro, vai personai ir nepieciešams atbalsts un kāds tieši. To var izdarīt, piemēram, publicējot informāciju par pasākumu, arī pievienot kontaktus, kur cilvēks var kontaktēties ar organizatoru un izstāstīt savas vajadzības, ja tā nav, teiksim, kaut kāda online reģistrācija. Jā, turpinājumā par sociāli atbildīgu iepirkumu, tātad sociāli atbildīgie iepirkumi ir vajadzīgi, lai veidotu labākus darba apstākļus nodarbinātajiem, un arī tā ir sociālā komponente, un to var integrēt jebkurā iepirkumā gan attiecībā uz prasībām, kas tiek noteiktas, potenciālajiem pakalpojumu sniedzējiem. Jā, un tie ir vērsti uz to, lai veicinātu sieviešu un vīriešu līdztiesību darba vietā, tātad veicinātu sieviešu līdzdalību darba tirgu, un arī lai veicinātu līdzsvaru starp darbu un privāto dzīvi. Un noslēgumā, kā tad projektos kopumā var veicināt dzimumu līdztiesību. Tātad pirmkārt novēršot stereotipus un aizspriedumus, kas dod priekšroku vīriešiem, nevis sievietēm. Tā ir aktīva informēšana sociālajos medijos. Tā var palīdzēt pārliecināt sievietes, ka atkritumu pārstrāde nav vīriešu dominējoša nozare. Un būtībā ar šīm divām stratēģijām var panākt ievērojumu progresu atkritumu un pārstrādes ražošanas nozares dažādošanā. Kultūras normas kopā ar tādiem faktoriem kā pieejama un droša infrastruktūra, stingras darba laiks, bērnu aprūpes pienākumu, bērnu aprūpes trūkums citādi, kā arī dažādi ar dzimumu saistīti dzīves posmi, tie ir grūtniecības atvaļinājumi un bērnu kopšanas atvaļinājumi. Jā, tās ir lietas, ko var sakārtot attiecībā uz personāla atlasi un šādā veidā veicinot mazāk pārstāvētā dzimuma iesaisti atkritumu pārstrādes nozarē. Paldies. Paldies, Ines, par prezentāciju. Jā, ceru, ka arī savos projektu iesniegumos varēsiet veiksmīgi integrēt šīs darbības, kas ir atbilstoši šim horizontālajiem principam. Esam iekļaujušies, gandrīz esam pilnībā iekļaujušies laikā, un šobrīd es vēlētos aicināt uzdot jautājumus mums. Čatā šobrīd ir
Viens jautājums bijis no Rinalda par to, drīzāk precizējošs jautājums, jā, vai komersanti iepirkums veic atbilstoši ministru kabinetu noteikumiem numurs 104, uz ko Sarmītē jau sniegusi atbildi, ka jā, komersanti iepirkums veic atbilstoši šiem ministru kabinetu noteikumiem. Sabiedrisko pakalpojumu sniedzēja, kas tad mums šajā gadījumā neattiecas, veic tādu sabiedrisko pakalpojumu sniedzēja likumam atbilstoši iepirkums, bet jā, ministru kabinetu noteikumi numurs 104. Un, jā. Jā, es gribēju papildināt, ka attiecīgi ieraugot vārdu sabiedriskā pakalpojuma sniedzēja likums, vajadzētu saprast to, ka, ka pieteikties var arī tāds komersants, kurš sniedz sabiedrisko pakalpojumu, tomēr šajā situācijā viņš neseņem atbalstu, ka sabiedriskā pakalpojuma sniedzēs, bet viņš pretendē uz komercdarbības atbalstu līdzvērtīgi tāpat kā privātais komersants. Attiecīgi, sabiedriskā pakalpojuma sniedzēja status viņam nedod nekādas priekšrocības saņemt finansējumu līdz 85 vai ko citu. Tā ir viņa brīva izvēle startēt attiecīgi tad šajā pasākumā kā līdzvērtīgi kā privātajam komersantam. Jā, paldies un par papildinājumu un vēl tad varbūt kādi jautājumi visi vai nu visu ir sapratuši. Vai nav sapratuši neko, vai arī ir tā, ka jau vēlāk pildot visus pielikumus, iesniegumu, radīsies ļoti daudz jautājumu. Tad tas varētu arī būt variants numur 3. Jā. Labdien, man ir jautājums, vai drīkstu uzdot. Jūs pašā prezentācijas sākumā norādījāt, ka piedalīties šajā pasākumā varēs trīs komersanti. Tas nozīmē, ka katrā grupā tiek izvēlēts viens komersants, mēs pareizi saprotam. Tieši tas bija tas, ko es vēlējos pateikt, ka nē, tas ir minimālais komersantu skaits, ko mēs esam iepriekš noteikuši, kas varētu atnākt uz šo atlasi, attiecīgi atnāks 10, atbalstīsim, ja varēsim arī 10. Nav dota priekšroka nevienam no komersantiem masvidējs liels. Atbalstu piešķir tam, kurš izpilda vislabāk projekta iesnieguma atlases kritērijus. Nav nozīmes, vai viņš konkurē, mazais konkurē ar lielo, lielais ar mazo, ja pēc kritērijiem vairāk punktu saņem mazais uzņēmums, viņš saņem atbalstu, tā kā nē. Tas arī nekādā veidā nekorelē ar sasniedzamo iznākumu rādītāju. Trīs atbalstīti komersanti un kopā atbalstīto komersantu iekārtās jauda 30 tūkstoši. Tas ir viss atlases prognozētais rādītājs. Būs vairāk viskārtībā, tur ar to galīgi nav problēma. Priecāsimies, ja varēsim sniegt atbalstu iespējami lielākam komersantu skaitam. Tad sanāk, ka vienam šim projekta iesniedzējam nav jānodrošina 10 tonnas gadā, nu, ka ir iespēja jāpārstrādā, ja pareizi saprotu? Jā, tas arī bija, ja nemaldos, es tieši tajā slaidā arī biju uzlikusi, ka viens komersants nav 10 tūkstoši tonnas gadā. Atnāks viens komersants ar 500 tonnām atbalstīsim arī tādu. Atnāks 10, kas katrs atnāks ar 500 tonnām arī tādu atbalstīsim. Jā, un piebildi, kur tas izpaužas tie vienkārši punktu skaitā, ka var dabūt vairāk punktu, ja lielāka jauda, bet tas nenozīmē, jā, ka ir, ja šie punkti netiek saņemti, ka arī tā mazā jauda nav nozīmīga. Tā, jā. Varbūt vēl kādi jautājumi droši? Nu, laikam nebūs. Tad jau noteikti dodiet mums ziņu, sūtiet jautājumus manu e-pastu. Droši varat sazināties, mēs tad komunicēsim ar visiem kolēģiem, kas šodien arī bija iesaistīti, lai sniegtu jums pilnvērtīgas atbildes. Un liels paldies par dalību! Jā, un tad jau uz sadzirdēšanos, saredzēšanos kaut kad citreiz. Paldies visiem! Visu labu!
Paldies visu labu. Paldies, visu labu.